No čau, Dainis. Šodien studijā Dainis. Čau, vecīt. No how many roads? Prieks par to, ka ieradies. Un tiešām paldies, ka esi gatavs pastāstīt nedaudz par saviem piedzīvojumiem, kuri tev bija gana daudz kādu laiciņu atpakaļ. Paldies, ka uzaicināji. Jā, prieks šeit būt un prieks arī padalīties. Kādu laiku jau nav sanācis pastāstīt tā kā par to, ko mēs sadarījām pagājušajā vasarā. Nu, tā vasara gan jau ir sen pagājusi, kurā mēs, un tās gan bija laikam divas vasaras, vairāk un mazāk, bet prieks katrā ziņā pastāstīt, padalīties. Iedvesmot varbūt kādu. Super, vecīt. Klausies, kad tad bija tas lielais notikums? Tas jau bija vairāk kā 10 gadu apakaļ, man liekas. Nu, nē, nē. Tik traki nebija, bet sākās mēs izbraucām no Latvijas un devāmies ceļā 14. Gadā. Apakaļ bija 16. Gadā. Tā kā es atgriezos pirms 5 gadiem. Ok. Jā. Pareizi, jā. Es man pašam savu laiku skalu sāju, jo es sekoju visam tam pasākumam līdz toreiz dzīvē, jā, kad viss notikās un man baigi interesanti. Ņemot vairāk, es vēl tev arī personīgi pazīstu, tad vēl jau vairāk interesanti, jūs visi trīs vairāk vai mazāk. Forši, klausies, kā tu vispār nonāci līdz kaut kādam tādai idejai, kad veči, nu, davai, pie kam ne tikai tu, bet jūs trietā, Ivars un Laura. Jā. Un kā mēs nonācām, katrs pa savam droši vien, kā es nonācu, es vēl projām ļoti labi, manuprāt, es atceros to brīdi, es strādāju advokātu birojā Rīgā, es biju nesen pabeidzis universitāti, maģistra grāts, tiesību zinātnē, jurists, viss tur viss durs vaļā, vai ne, tolī tur baigais piķis būs un lielais jurists būs un tur... Nu, karoči, pasauli ir tev pie ceļiem, pie kājām, tur jūra līdz, es nezinu, potītēm un tur brīdīs. Labi, man jau tas bija pārgājis tajā brīdī, jo man bija pārgājis un īstenībā nu, bija diezgan tāda, nu, bija tāds, nu, tāda viegla varbūt depresija. Es nezinu, es protams, klīniski diagnozi man neviens nebija uzstādījis, bet reiz viņam bija ziema. Nu, ziemā vienkārši vienmēr tā pat ir tāda bišķiņa klīniska depresija visiem Latvijā, man liekas. Tur. Es sēdēju darbā. Bija pulkstens 9-8 vakarā, kaut ko sēžu, nu, besī man viss. Nu, man nepatīk tas, nu, nepatīk reāli tas, mana dzīve. Tāds klikšķīts vienā brīdī. Jā, un vienā brīdī, un tas saprot, tu atceries un iedomājies un saproti vienreiz, kad nafigam. Saprot, tā ir tava dzīve, tu jau var darīt, ko tu gribi. Tev nav tā kā, un tu esi kaut ko iesācis, tu esi kaut kādā ceļā tur kaut kur sācis ripot no kalna, un tad tu turpini, tev besī, bet tu turpini. Nu, o, tu man ienāca, nē, bāc. Es taču varu darīt, ko es gribu. Pagaidi, kādā sakarā tu var darīt, ko tu gribi. Tev taču ir vecāki, kas no tevis sagaida pārējā sabiedrība, skolas biedri, blā, blā, blā. Nē, nu man jau laikam, nē, varbūt ir cilvēki, kuriem, nu, īpaši pa vecākiem runājot, kas kaut ko sagaida. Jā. Man baigi, man liekas, ka nebija, nu, nebija uzlikt kaut kas, nu, teiksim, kaut kāds smagums uz pleciem, ka tev tur jābūt tam un citādāk būs slikti. Man liekas, arī audzināja diezgan brīvi. Tu var darīt, ko tu gribi. Jā. Tā kā viss ir chill un viss ir easy. Nu, sabiedrība, nu, kur tas man kaut kā jau, laikam, es nezinu, kā es augu, varbūt mežā pārāk daudz laika pavadīju, bet nu, man nekad nav bijis ļoti, nu, reizēm jau ir, protams, tad tu kaut kā, bet ir tie, reizēm senāk vienkārši izslēgt to mindset. Ir tie brīži, kad tev ir svarīgi, ko cits pa tevi domā, un ir brīži, kad nav, un tad tu vari darīt, ko tu vēlies un ko tu gribi. Un, karoči, tajā brīdī es sapratu, un tad es uzreiz zvanīju vienam čomam. Tas gan nebija tas, kas aizbrauc, tas bija cits čoms, Šautauts Jānim Bičkovskim. Es viņam zvanīju, davai vecais, braucam, mums kaut kur jābrauc, braucam apkārt pasaulē, kļūsim slaveni tur šitie video blogeri. Paga, viņš lēnāk pār tiltu. Nevis, davai aizliežam uz kolku, bet tā nāfīgi, maucam apkārt pasaulē. Protams. Nav, ko tu, kāda kolka, kur tu esi čakarēs? Tieši tā, nu tā kā, go big or go home, nu tā kā, ko tur, nu tā kā, nu jā, nu es nezinu. Tā forši, tāds labs, nu, uzreiz tas liels mērķis un uzreiz ir, varbūt tu neizdarīsi līdz galam, bet, nu, kaut kāds sākums labs, bet, nu, labi, tas jau nebija tik vienkārši kāds izklausās sākumā, ka jau tie lielie plāni, visas tās lielās ieceras, tas, protams, arī ar to pirmo braucēju, nu, tas viss tur paputēja. Nu, zin kā, nu... Kāds bija tas sagodnējais plāns? Nebija plānu. Es zinu, ka mēs iecer. Pieteicāmies vēl. Es zinu, ka Austrālijā ir katru gadu viņa kaut kāda turisma, tur tā aģentūra vai kas organizē tur pasaulē labākais darbs, tur wildlife photographer in Australia. Nu, mēs pieteicāmies. Kaut kāds video uztaisījām, kaut kāds pieteikums.
Nu, es atceros, ka nu, kaut kas pilnīgi absolūti debīli. Absolūti šausmīgi tie video bija. Mēs telefonu filmējām tur. Es zinu, ka man bija video story about hats and passion. Es tur mainīju kaut kāds cepurs. Mums ticamāk pašam ne passions, ne hats tur bija baigi interesē. Nē, nu tā kā kaut ko mēs tur... Lai būtu ap ko aptīto visu, jā. Es zinu, kad man liekas tos video mēs filmējām, tad es biju atbraucis no Amerikas, un bija tur juristu sacensības tādas, mums ir tādi mūtkorti, kur tu spēlē tiesas procesu. Es biju atbraucis no Amerikas, un tad mēs tos video taisījām, un tas bija tāds kaut kādā naktī, bija termiņš, un viņi nākamajā rītā jāizsūt. Nu, pilnīgs, protams, nu, absolūti nekas. Mums pat neatbildēja, man liekas. Nu, tā kā mēs netikām nezinu kādu otro kārtu, neko. Un, nu, tad kaut kad, nu, tas, protams, viss beidzās, un tad mēs neko īsti nedarījām. Mēs vienkārši tā ideja bija, nu, kaut kur viņa bija, bet tā kā īsti nekas netika darīts, lai viņu realizētu. Tad, nu, kurš tas apmēram laika periods? Tas ir īsi pirms viss salikās pa plauktiņiem, vai? Nē, nu, droši vien, ka tā padomā, tā ideja visticamāk parādījās 13. Gada janvārī, kaut kāda agrā ziemā, 13. Gada. Jā. Un tad jau pirmo pusi, tad viņi tur tā marinējās bez nekāda īsti reāli nekā. Nekas netika darīts, bija vienkārši tā kā tā doma. Un tad es meklēju vairāk tos līdzbraucējus, nu, kam arī varētu būt tāda interese. Uh-huh. Jo vienam baigi grūti. Es nebiju gatavs vēl viens tā kā tik radikāls solis spērt. Vienmēr ir patīkamāk un vieglāk, kad ir kāds, kas, nu, tiksim tā, tikpat liels idiots kā tu, kurš ir gatavs. Nu, tā kā tad tu arī, nu, okay, tad tu viens pats visu un no visa neatsaki. It kā viss domā, ka tajā brīdī tu no visa atsakies. Un tad ir vēl kāds, kam ir līdzīgi. Un tad ir daudz vieglāk. Nē, nu, ar līdzīgi domājošajiem, jā, vienmēr. Jā, nu, otru, tad vasarā, nu, man pirmais kompanions, viņš saprata, ka tas nav priekš viņa tajā brīdī, kas ir pilnīgi okay, un tad es piedāvāju, ot, rekur, Ivaram Brencim no Māpils, arī mēs vienā klasē gan negājām, viņš bija bišķiņ pāris klases vecāks pa mani, bet, nu, mēs tur vasarās, nezinu, palaidnības vārījām un kaut kādas tur. Nu, karoči, mēs bijām draugi. Nu, jā. Un Ivars atkal tā, nu viņš, nu es nezinu, varbūt, nu viņš tāds, nu, viņš jau tāds diezgan tāds brīvdomātājs, viņam patika arī tur visāds, jā, tur viņam patika geocachings, viņš tur ļoti aktīvi to nodarbojās, tā kā tas bija viņa tāds, nu es domāju, ka viņš varbūt jau redzēja tādu iespēju geocachinga arī, tu, nu tā kā aiziet kārtīgi. Kas ir geocachings? Nu tas ir tāda... Latviski to varbūt būtu pareizāk sakt par slēpņošanu. Nu, tu meklē visā pasaulē noslēpti tādi mazi slēpnīši. Aha. Un tu viņus meklē, atrodi un pieraksties, ka tu esi atradis to slēpni. Tur ir kaut kādas mazas lietiņas, tu var paņemt, kaut ko ielikt. Uh-huh. Un tā kā tādas dārguma medības bez īstiem dārgumiem. Nu, tā kā tev patīk kaut ko meklēt, nu, tad tu meklē, tikai atrodi. Tavs spēļas tab ir visu pasauli. Jā, kaut okay. kā tām. Jā, forši. Es gan pats ar to īsti nekad nāc tā baigi aizrāvies, jo man vienmēr ir tāds nu, tur atrod to slēpni, un tur, nu, kaut kāda kinderola iekšā. Nu, es tur esmu nočakarējies visu dienu, kaut kādām nātrēm tur pēries, lai tiktu līdz turienē, ja tur, nu, nekā nav, tur okay. What the fuck, nu, yeah. Come on. Nu, bet ne jau tajā balvā laikam tur tā visu tā jāk. Protams, yeah. Bet nu man bija tā, nu, tas, yeah. Ne, nu tas nav priekš manis. Es reizēm okay, varu okay. pieslēgties, bet nu ne tā kā Ivars varēja, nu, tiksim tā visu nakti vienkārši tur vien pēc otra, tur, es nezinu, nu, viņš varēja tur kaut kādus, droši vien, ka varētu 100 km riteni nobraukt, lai atrastu slēpni. Lai atzīmētos. Jā. Uh-huh. Nu, un tad es piedāvāju Ivaram, no sākumā viņš bija tāds, nu, teiksim tā, tāds, nu, nebija, nu, viņš tāds, okei, okay, ir interesanti, man interesē tā ideja, bet es uzreiz nelikšu laivā, varbūt, nu, jo, tad mēs tā kā arī var esam, nu, un tad mums jau tas rodas kaut kāds koncepts, ko mēs varētu darīt, mēs varētu braukt apkārt pasaulē, mēs varētu tur filmēt video, nu, protams, meklēt kaut kādus tur sponsors, nu, tas bija tas, kā visi to sākumā, nu, arī es to sākumā tā redzēju, ka tā ir obligāti jādara, man arī, protams, gribējās kaut ko tur tādu, kaut kādu publicitāti kaut kā. Nu, nezinu, kaut kā interesantāk to visu padarīt, ka tas nav tikai tev, bet tu arī tur to stāsti kaut kas. Es biju tajā laikā diezgan aizrāvies ar fotografēšanu, arī ar video filmēšanu, tā kā tas man likās, ka tas varētu sajiet visu baigi kopā. Nu, un tā kā es juristu karjeru nomainīšu pret ot, tādu ceļotāju. Es būšu tāds profesionāls ceļotājs, kurš, nu, nezinu, pelnīs naudu ar to ceļošanu. Un tur National Geographic fotografs, vai ne? okay. Tas tik easy. Tā kā tā. Tad mēs arī var tur bijām kaut kur, kaut kādā, nu tā kaut ko malā mēs kaut ko darījām, tikāmies, kaut ko runājām, kaut ko plānojām, lēnām, tas jau ir, Ivars tur iesaistījās, es teiktu, 14,
13. Gada augustā, nu, teiksim tā, pēc vasaras vidus uz otro 13. Gada pusi. Uh-huh. Un tad rudenī uzrakstīju. Es biju, nu, Lauru Garo es pazīstu jau arī diezgan ilgi no kaut kādas, nezinu, kopš, nezinu, 15-16 gadu vecuma. Viņi gan bija no Siguldas. Mums tur saved kopā kaut kādas skolas pasākumi. Yeah. Un, nu, mēs kopš tā laika diezgan labi draudzējāmies. Bet viņi nebija Latvijā. Viņa dzīvoja un strādāja Skotijā. Uh-huh. Un, nu, ot, kaut kā bija, viņi bija padzirdējusi par to manu plānu. Nu, protams, tas tajā brīdī vēl nebija plāns, es tur tā diezgan bazūnēju par to, nu, ne jau visiem, bet, nu, tādiem tuvākiem draugiem es, nu, tā kā nekautrējos to atzīt, kad es tā kā gribētu, un tas tā kā man būtu plāns kaut ko tādu diezgan traku darīt. Tas, starp citu, īstenībā ir baigi labā lieta, kā panākt, lai tu kaut ko izdari. Izstāsti visiem. Yeah. Jo tad, nu, nu, protams, kā kuram cilvēkam, citiem varbūt, nu, tā ļoti viegli tā, nu, tā kā. Mm-hmm. Bet man, nu, man ir svarīgi, nu, man patīk realizēt savas ieceres un īpaši es to kādam izstāstīs, nu, yeah. Un tad man tas ir, nu, reizēm es iedzinu savu stūrī, man nav ko, man nav citu variantu, man tas jādara, jo es to esmu visiem izstāstījis. Nu, šis, protams, nebija tas gadījums, ka tā kā vienīgais iemesls, kāpēc es to darīju, bija tāpēc, ka es visiem izstāstīs. Bet tas palīdz. Tas ir kaut kāds papildus stimuls, jo nu, bez šaubām tev visu laiku paklausīja kaut kāds dzenīts tur, kā saka. Jā, un vēl kāds netic. Tad, nu, nu, jā, tad ir vēl vairāk spīces, es tev parādīšu vecīt. Tieši tā, tieši tā. Mm-hmm. Un, ot, un tad Laura uzrakstīja, vai jūs jau esat aizbraukuši. Un saka, nē, viss ir chill, viss notiek. Un tad viņa teica, tavai, ka viņa arī grib. Un tad, nu, ot, un tad mēs tā, tas sastāvs nostiprinājās. Mums gan sākumā bija vēl pieteicās Ivara viens čoms, vēl viens čalis. Nu, viņš tā kā mums palīdzēja visu to organizēt un tā kā kaut kādā ziņā bija ar mums. Bet, nu, viņš nekad neaizbrauca. Viņš, viņam tur bija tāda kosmiska plāna, cik es atceros, viņš tur, nē, nē, es tur pievienošos, es tur busiņu uz Indiju aizbraukšu, tur jūs satikšu tur un, okay. Un tur čomi Zviedrijā mēs ar busiņu rauksim. Nu, tas tā. Okay. Nu, droši vien, kad, nu, jā, nu, tas ir droši vien, tas grūtāk realizējums. Un, labi, tas mazliet tā kā par to gatavošanās procesu, bet tā ideja kopumā bija, es pareizi atceros, ka tā ideja bija, bija tā tad, ar cik transportēšanās veidiem jūs gribējāt pārvietoties? Jā, tā sākotnē ideja vispār bija pietiekam tādā, varbūt, ne, nu, nevarētu teikt, ka nerealizējami, bet pietiekami optimistiski. Mēs gribējām ļoti daudz transporta līdzekļu. Mēs palielam gribējām, es nezinu, gan ar visiem, es nezinu, iespējamiem. Es zinu, kad mums bija, sākumā mums bija plāns Indijā, Indiju izbraukāt ar Tata Nano, kā, kas bija pasaulē lētākā mašīna. Yeah. Tā kā production vehicle, kur tu var nopirkt, viņa tiešām tur salonā jauna mašīna, tas nav tuk-tuks, vai ne? Tā yeah. Ir mašīna ar gaisa kondicionieri, viss tur tā kā baigi čot, kad viņi maksāja laikam kaut kādu tūkstotis tur, nezinu, dolāru vai eiro yeah. Vai kaut kādu pusotrs vai kaut kas. Sākumā mēs domājam, ka mēs tā darīsim. Bet, nu, kaut kādā brīdī viss tas tā realitāte atnāca, un tad mēs sapratām, ka nu, da, mēs tā palikām vairāk pie tiem velosipēdiem. Jā, nu tad pārsvarā uzsvars bija tā kā uz ričkiem, vai ne? Nu, jā. Un, bet tāpat tās jau sanāca parulēt arī ar citiem. Jā, jā, jā. Jā, nu tad kā tur pat bija. Bet īstenībā mēs diezgan improvizējām. Patiesībā, nu, mums bija apmēram tāds, mums bija noteikti, ka bija virziens un tā ideja, ka mēs nelidojam. Jā. Un viss pārējais sākumā varbūt mēs pat gribējām vairāk braukt ar vilcieniem. Pirmo posmu, kas bija cauri Austrum Eiropai, ar domu, ka mēs apsteigsim ziemu. Tāpēc, ka tā, nu, mēs izbraucām 14. Gadā septembra vidū. Jā. Un, nu, tā ideja bija, ka mēs tiksim uz dienvidiem pēc iespējas vairāk un tad sāksim braukt ar riteņiem. Bet, nu, bet tā nebija. Mēs jau pēc tam, ka mēs ar vilcienu bijām tikuši līdz Minskai, mēs jau sākām braukt ar velosipēdiem. Nu, tur gan arī baigi interesanti bija tas, kā mēs sevi redzējām sākumā, kā mēs tuņi būsim baigie velo tur. Entuziasti. Jā, mēs tur mīsim 100 km dienā, nu, vispār čil. Nu, tā kā, es it kā biju kaut kādas, es biju, nezinu, pirms tam es biju līdz Helsinkiem aizbraucis ar velosipēdu un apakaļ. Jā. Nu, man likās, es tas zinu to. Easy. Nu, es labi arī velo mūzikā ir tāds pasākums katru gadu. Kāls Kazāks ar dombiedriem, viņi tur brauc pa Latviju velospēdiem un tur koncertē katru vakaru. Tajā vēl bija bijis, kas īstenībā baigi foršais pasākums. Un man likās, ka ir chill, nu, bet, protams, ka tā nav. Tu sāc un tā. Man liekas, pēc pirmajā dienā nobraucām kaut 30 km.
Nu, mēs jau arī baigi vēl iztaisījāmies no Mīnskas, kad tur izminies caur to pilsētu, viss tur, tev liekas, ka viss tā, uz papīra baigi labi iztās, uzliec, tur uzraksta 100 km dienā, bet, nu, tev beigās ir tā, ka kā kuro dienu. Nu, jā. Bet, nu, jā, nu, mēs tur tā sākumā muļājāmies par to Baltkrieviju, tur bija arī, mēs bijām tādi ļoti interesanti patiesībā, kāds tas, kā mēs sākumā tev paši sevi redzējām un kādi mēs bijām un kādi mēs bijām tā ceļojuma beigās. Nu, Baltkrievijā, es zinu, kā mēs ar naudu šķiedāmies. Mums bija daudz naudas vēl. Mēs tur pirkām desas, tur, wow, tur... Desas, vecīt, iedomājies, desas. Bet zini, ka tev budžets ir dienā uz visiem kaut kādi reāli 3 eiro. Desa ir daudz. Nu, mēs, un saprot, mēs jau nepirkām lētākās desas, mēs pirkām salami. Salami. Tieši tā. Tā bija štele. Un, ko mēs tur no alko kaut kādu tur... Balzām Minskī, vai ir tāds balzām, nu, Baltkrievis teikt balzām, tāds, tāds mēs tur pirkām daudz, un, nu, tā kā, nu, ne jau daudz, tā kā pilna soma ar to balzām, bet, nu, regulāri, mēs tā kā atļāvāmies, bet tad kaut kādā brīdī saprot, ka tā nauda baigi tērējās, bet tu tā vienkārši, tā kā tu gribi, tā kā tu varbūt uz vietas dzīvojot, baigi ātriet. Jo budžets bija diezgan ierobežots, ja, nu, tu teici 3 eiro dienā, ja, vai 3 lati dienā. Tur, mēs tā baigi, tagad, Mums tāda īsta aprēķina nav, bet viņš bija ļoti ierobežots. Mums arī viņš bija tā, mums nebija tā, ka mums bija tā visa nauda uzreiz. Un tā kā kontā katram, mums bija tā, ka kaut kādu brīdi ir vienam nauda, kaut kādu brīdi ir vienam citam nauda, kaut kādu brīdi ir trešajam nauda. Mums sākumā apēda tā viena nauda, tad nākamā un tad trešā. Un tas, protams, arī tā bija šīs tāda drusku, nu tā. Kaitinoši, ka tev nav naudas. To tu nu, jāpar, jā, tas to čomam, tā... tu iedod man cīgām vajag. iedod man cīgām. Jā, bet ne, naudas bija maz. Es ne, man nav tāda kopēja aprēķina, bet es kaut kā domāju, ka mēs, un tas cipars īstenībā ir nenormāli maz. Es nezinu, ko 5000 katram var būt. Uz visu to ceļojumu laiku. Tas jā. Ir paradoksāli, kad liekas, ka tu tur, kur mēs nebijām. Singapūrā, tur Kuala Lumpurā, Malaizijā, Balī, tur, vai ne, Ķīnā, visur. Nu, tā kā, wow, liekas, ka tas ir viss dārgi, vai ne, baigi dārgi. Jā. Bet prikols tāds, ka ceļojot tādā veidā, ceļojot, tu tērē mazāk, kā dzīvojot uz vietas. Jo tev nevajag kompensēt, tev nav garlaicīgi. Tev nevajag visu laiku pirkt kaut ko, tev nevajag visu laiku kaut ko. Iet uz kīno. Nu jā, iet uz kīno, vai Fešan aiziet dzīvi, iedzēt kā vakarā, tur, vai ne? tur kaut kādu barčiku, tur, kur tu atstāji kaut kādus, tur, nezinu, 30 eiro droši vien īzī, vai, nu, vienalga, vai ne? Tur pirkt visu laiku kaut kādas jaunas drēbes, vai kaut ko, vai lietas, vai telefons, vai vienalga, nu, jā. Tas nav vispār svarīgi. Nu, tev ir, mums ir mērķis, mums ir jātiek līdz turienei, viss pakārtojās tam, tev jā. Tātad mērķis bija tik līdz pasaulē tālākiem punktam no Latvijas, jā? Precīzi būtu teikt tālāk apdzīvotā vieta no Latvijas, jā, jo tālākais tā kā sauzemes punkts, tur ir kaut kādas neapdzīvotas salas, kaut kādi akmeņi noteikti būtu vēl tālāk. Tas saucamais antipods, kas ir tieši nu, tā kā zemeslodai otrā pusē. Jā. Bet, nu jā, tālāk apdzīvotā, jo nu, tur varētu atrast noteikti. Vēl kāds var pacensties, viņam vēl ir potenciāls atrast. Vēl var pārsest. Jā, tālāko vietu no Latvijas mēs tikām līdz tālākai apdzīvotajai. No antipods, es saprotu, ka tas ir okeāns, vai ne? Tur ir tieši Latvijas gadījumā, jā. Un tad ir kaut kur attiecīgi šim te punktam tuvākā vieta. Tieši tā. Šajā gadījumā bija šī te Pitas sala, jā? Apdzīvotā vieta. Tā bija Pitas sala, jā. Jaunzēlandē tāds Čatamu salu arhipelāgs. Jā. Tur. Pita sala, maza sala, 40 cilvēki dzīvo. Tur turisms, nu arī tas turisms jau arī tur ir tāds, tur tikai tādi. Tur pat Jūs pacēlāt turismu reiz divi droši vien tajā brīdī, kad bijāt. Nu varbūt, ka tajā brīdī, jā, tur jau arī, tiksim, pat paši Jaunzēlandes iedzīvotāji, nu reti kurš varbūt ir bijis tur. Jā. Nu tā nav tāda, nav tāda pati, nu, teiksim, tā populārākā. Tā nav viņu Ibiza. Bet kas bija interesanti, man ļoti patika pašam, un es vienmēr to faktu atceros, un man ļoti interesanti vienmēr tas ir bijis kaut kur pa ceļam, neatceros, kur es lasu. Nu, es tā kā mēs visi lasījām kaut kādas grāmatas pa ceļam, nu, tur Kindles man bija baigā, tā bija tāda top izklaide, mēs reāli lasījām grāmatas, jo bija baigi daudz laika. Jā. Tur bija laiks lasīt grāmatas, un tas ir tik forši, jo tagad ir tik daudz visādas lietas, kas tev traucē. Nu, man ļoti viegli novērst uzmanību, es tur sēžu kaut kādos tur YouTube video visu laiku. Jā. Nu, tagad ir ļoti daudz drazas laiku var patērēt. Tur man tāda varianta nebija, nu, vienkārši lasi grāmatas, tev ir grāmatas, un tev kaut kāds MP3 playeri ir mūzika salādēt, nu jā, to tu braucot ar riteni klausies, bet grāmatas tu lasi vakarā, teltī.
Un es lasīju vienu grāmatu, Deivids Mičels bija autors, un tur pēkšņi tie visi, nu, nu tā kā tā darbība, ne, viens no tēliem, kas tajā grāmatā bija, bija no Pitsels. Nu, tā kā, nevienā citā literārā darbā nekur nekad es to salu vispār pieminēt nāc dzirdējis, un tad braucot sturieni grāmatā es lasīju, nu, tur bija interesanti viņu raksturot, ka tur lietus, aitas un incests. Nu, jā, visi vietējie. Viena ģimene tur dzīvē, jā. Jā, jā, nu, es, protams, nē, nu, cilvēki tur forši, un tur mums arī bija piedzīvojums, es saprotu, ka mēs notriecām govi tur. Tā, labi, ka Indijā nenotriecāt govi. Nu, mēs vispār nebijām Indijā, nemaz tā kā. Nemaz netrāpījāt, jā? Netrāpījām, jā. Nebija jums tā izdevība notriekt govi Indijā. Jā, mums bija, mēs sapratām Irānā, mēs sapratām, vai jau ātrāk mēs sapratām, es neceru, katrā ziņā kaut kādā posmā mēs sapratām, ka cauri Rietumu Pakistānas provincei ir ļoti bīstami. Tur jā. Tā kā vienīgais veids, kā tevi tur laiču cauri ar bruņotu konvoju. Okay. Un, nu jā, tu mēs izdomājam. Un jāsadz izdomājam pašam viennozīmīgi. Nu, vai, nu vienalga, nu katrā ziņā, nu mēs nebijām tik, mums nebija tā vēlme, varbūt, mēs ne, vai nebija obligāti tik svarīgi būt uz, nu tā kā tikt uz Indiju, nu labi, raucams Ķīnu, nu tā kā. Ok, nu mums nebija tā, ka tā, nu, skreiz Ķīna garlaicīgi, mēs tur esam bijuši jau tik bieži, ka tagad jābrauc Indiju. Nu, mēs aizbraucām Ķīnu, tā kā senāk, nu, senāk apakaļ uz Eiropu, drusku pēc Irānas. Mēs bijām nopakaļ uz Azerbaidžānu. Kā tas maršruts apmēram jums tur gāja? Tātad, nu, sākums, protams, ir no Rīgas uz Mīnsku bija vilciens, ja? Pirmā kāja, tad, nu, tad tālāk ar Ričukiem. Uz Ukrainu, ja, jūs devāties? Jā, tad mēs, nu, tur arī tur jums ar piedzīvojumu bija, cik es atceros. Visur bija. Piedzīvojumi bija visur, jā, nu Baltkrievija arī bija piedzīvojums. Ivars, nu, atkal mēs viņu, nu, mēs slēpņus meklējām, couchsurfings, geocachings. Jā. Minskā tur bija viens slēpnis tankā. Nu, viņiem patīk, viņiem ir tie tanku pieminekļi visur, tur tanks, un Latvijā viens tanks, visā Latvijā, nu, viņiem daudz tanki, tur pieminekļi tanki. Okay. Un viens slēpnis bija tankā, un Ivars izdomāja uztaisīt bildi, un ielika to, ielika Latvijas karogu tajā tankā. Nu, kaut kā tur stobrā vai kaut kur un ielika, un tur kaut kādi mīliči uzreiz klāt. Kas te notiek? Okupācija. Un, nu jā, nu tur mums bija tāda skaidrošanās ar viņiem, bet, nu, viņi tā palaida mūs beigās. Nu, mēs gan nokavējam vilcienu, jo tajā brīdī jau mēs tur jau atkal ar vilcienu sākām braukt, jo mums bija tāds sipa. Jā. Slinkums tur lietas līst. Brauksim vilcienu. Un, tad mums bija jābrauc riteņos nokojums vilcienu, bet tur atkal mums bija pirmais tāds random hosts, nu tā kā namatājs, kas mūs uzņēma. Tas bija vienkārši Čalis Saša. Mēs tā kā... Pagad, pie baķkas bijāt? Nu, tas bija cits. Cits Saša? Nu, viņš bija tikpat... Pagad, Baltkrievijā ir divi Sašas? Pagaid, es tev viņu parādīšu tā. Varbūt es ceru, ka es viņu te atradīšu. Pastīšos, vai man ir tāda bilde ar viņu. Nu, labi, jums Saša. Šis ir kolorīts, jā. Katrā ziņā, nu, mēs ceļa malā meklējām, kur telti uzlikt. Meklējām ūdeni. Jā. Un tad tur tāds čalīts ar ičuku. Nu, zin kā, to arī es redzēju laukos. Tur puikas, tur tāds, nu, vīri tādi, tādām brūnām sejām ar ičuku malc kaut kur tā. Ne pārāk taisni viņa malc. Un tas tur okei, okay, jūs varat pie manis palikt. Un, nu, jā, ko te jūs te gulēsiet? Nu, jā, un mums arī tāds pirmais tāds cipa okei, okay, davai. Jā. Nu, tā kā ir, nu, tāds, nu, zinām, ka tas tā kā, nu, tas jau nav tāds tipiskais namatāvs tev, nu, jā, bet jā. Tā kā okei, okay, nu, mēs tagad, mums ir cits dzīvesveids, mēs varam teikt jā. Jā, jā. Un mēs piekritām, rekuris uzlikt to bildi, tur rekur mēs un Saša, tā kā, Tas bija labs čalis un, nu jā, nu viņš tur kodēja labi, viņš dzēra un, nu, viņam tur bija... Par viesiem arī parūpējās droši vien. Jā, ne, nu viņš neparūpējās patiesībā, viņš tikai dzēra. Tur bija viņam... Nu Saša ir nu, pirmais meita. No labās puses tā, lai nevienam neju. Jo Ivars arī tā novads, var sajūt tas Saša. Jā, nu, ne, nu viņam tur bija laikam viņa meita un mazmeita vai sieva un meita, bet nu, katrā ziņā kaut kādi radinieki, kas pa viņu tur šausminājās un mūs tur tā kā pabaroja un tur... Aha. Un visu tur pa mūs tur rūpēs un tas tur tikai... Domāju, okay, tas tur jau iznāca ārā, viņš tur palikt, viņam tur noslēps kaut kāds tur ir. Mazais samagoniņš kaut kāds tur viņš pacienāja, bet nē, sirsnīgs. Parasti jau tie lauku ļaudis jau ir tie ar visdāsnākajā, kā saka, sirsniņā. Viņi atdos visu un tā skaitā daši labs vēl meita. Un tas bija tā kā tāds pirmais, jā, nu tas Baltkrievijā pēc tam,
Nu jā, tad tas pa maršrutu atgriežoties, nu jā, tad mēs kaut kā mēs tikām līdz Kijevai, Ukrainā. Tad mēs izdomājām tādu paņemt nelielu līkumiņu un izbraukt caur Moldovu, kur atkal bija viens interesants tāds gadījums, ka mēs, nu tā kā tie, kas labi zina kartas un geogrāfiju, tie zina, ka Moldovas senāk austrumu pusē ir tāda mazā Krievijas satelīta valsts Piedņestra. Jā. Mēs to kā, it kā to zinājām, bet nu, tā kā, kaut kā likās, ka viņi ir citur. Un tad es, tā ir vienīgā valsts, kur es izbraucu cauri, nemaz nezinot, ka es viņā esmu iebraucis. Tā kā, jā. Šis tur iebraucam it kā Moldovā, bet tā kā Kirilicā viss, kā nevar saprast. Tas karoks ar tā kā dīvains un pārāk daudz sirps un āmurs visu, tā kā nevar saprast. Kaut kas nav, bet tur tā strēlīte, tā strēmelīte ir tik maza, ka tikai tad, kad tu sapi, ka tu, nu, tu tā kā iebrauc, ir robežu punkts. Nekādas robežas nekā nav? Nē, ir tur viss, it kā tur aizpildu visu. Mēs tur nelasījām baig daudz, kas tur rakstīs. Okay, nu, pieņemu, ka mēs esam Moldovā, nu, mēs esam pārliecināti, ka mēs esam Moldovā. Nu, tur aizpildu visu, tur tādas tranzītkartes kaut kādas aizpildu, nu, manauc tālāk ar to riteņu. Un tad pēc, tur nu, pabrauc, es nezinu, 5, nezinu, varbūt 10 km. Un tad ir atkal robežu punkts. Es domāju, kur tad, kas tad tagad ir, kur, ko? Tad tu saproti, ka tu esi izbraucis tikai tad no tās Piedņestras, un tad tu iebrauc Moldovā. Un, nu, tur jā, loģiski, tur viss tā kā vajadzētu, tur pareizais karoks, pareizie burti. Un tur arī mūs... Nu, pagaidi, bet Piedņestrā tad ir Krievijas karogi, jā? Krievijas nav, viņiem ir savs kaut kāds karoks, es pat tagad vairs neatceros. Lai gan es varbūt arī kaut ko vispār sajauc, bet tādā ziņā par tiem karogiem, bet... Nu, tur ir Kirilica, tur ir simbolos, ir sirps un āmurs, tā kā diezgan padomju sajūta tur vēl ir, un ne jau ar infrastruktūru duši arī vēl joprojām ir diezgan līdzīgā stāvoklī. Es nezinu, es tik skatos, vai man ir kāda, nu, ir kaut kāda bilde, man no Piedņestras noteikti, vai es kaut ko tur atradīšu, bet... Nu, sanāk, no Ukrainas devāties lejās uz tā kā uz Moldovu, tas bišķiņi tā kā tāds, nu, līkumiņš sanāk. Bišķiņi līkums, es pat nezinu, kāpēc mums tas bija svarīgi, bet, nu, kāpēc mēs tā darījām? Tas vēl bija sākuma entuziasmas droši vien, no relatīvas sākuma. Jā. Cik ilgi viss tas, teiksim, nu, tas ceļš līdz Ukrainai, Ukrainai tā skaitā? Jo pēc tam jau no Moldovas jūs devāt droši vien apakaļ caur Krieviju, caur Ukrainu, tālāk. Pagaidi, ja es pareizi atceros, tas arī bija tas laiks, kad sākās tur kaut kāda nemieri, vai ne? Ne, viņi jau tur bija jau. Jau bija bijuši. Tā lidmašīna jau bija jau notriekta. Jā. Lidmašīna jau bija notriekta. Tas arī, protams, ka mums arī varbūt tur daudz teica, kas jūs esat galīgi... Dēļ, nu, vietu šito lietu bišķi tuvāk sev. Jā. Nekautrējies. Nu, jā. Nu, labi, bet es atceros, ka mums kaut kāda komunikācija tajā laikā bija, un tu teici, tur viss čili, nekāda beigās stresa. Nē, nu... Tas, ko mums te medijos stāstīja, ka bišķiņ tāda realitāte bija savādāk. Jūs arī pa Krīmu tur kaut kur paplaudējāties. Pa Krīmu mēs bijām, jā. Nē, nu, Krīmā tā arī ir, nē, nu, tur viss jau... Krīmu es sapratu tajā brīdī jau tikai jau anektētajā, jā? Viņi jau bija, jā, viņi jau bija. Krievijas sastāvā tā. Nu jā, nu vismaz Krievi pasnudināja, ka viņi visu teikti... Nu viņa okupēta bija. Nu, Krievija bija okupējusi, jā, Krīmu. Jā. Bet, nevien kā, nu dzīve jau neapstājās. Jā, tas var patikt, nepatikt, un man, protams, tas nepatīk, nu lā. Bet dzīve neapstājās, cilvēki dzīvo. Naudu kaut kā jāpelnā, bērni kaut kā jābaro. Nu, bez šaubām, jā. Un kaut kas tur, nu, labi, nu, senāk. Un tajā laikā vēl varēja tikt no Ukrainas Krīmā. Tagad laikam jau pat vairāk nevar, ja tu, varbūt, tur, nu, ja tu... Ne tagad, laikam, vienīgais veids, kā tikt Krīmā, nu, tā kā puslīdz legāli, ir caur Krieviju. Jā. Tu aizbrauc uz Krieviju un tad tu vari lidot uz Sevastopolī vai kur tu vēlies, ja tur tagad pat ir tilts, tā kā Kerčs tam šaurumam, tā kā viss ir izī. Tad bija drusku citādāk, tev bija jāsaka uz robežas, ka tu plāno atgriezties Ukrainā. Tu ne, tāpēc, ka Ukraina, nu kā Ukraina uzskata, ka Krīma ir Ukrainas sastāvdaļa. Jā. Bet viņiem vairs nav robežu kontrolu. Nu, viņiem tur nav oficiālu robežu kontrolas punktu ar Krieviju. Tā kā viņi nekontrolē to robežu, viņi nelaiž. Tā kā, nu, viņi oficiāli tu nevar. Tas nav veids, kā oficiāli atstāt Ukrainas teritoriju. Okay, jā. Tas sanāk, mums nav tā laikam, es nezinu, ja tur varbūt tur būtu kaut kādas problēmas. Man gan jauna pasi tagad ir, bet tad varbūt teorētiski mums nebija. Mums nebija, man liekas, tā kā izbraukšanas zīmoks pasēs. Kaut kā tā. Nu, pagaidi, jūs tad no Ukrainas aizbraucāt uz Krimu un no Krimas tālāk? No Krimas tālāk, nu, Krimā gan... Necaur Ukrainu atpakaļ, jā? Nē, tad mēs celāmies prāmi uz Krieviju un tad braucām uz Kaukāzu, bet
Tur atkal Krimā mums atkal bija nākamais piedzīvojums, tāds lielais, es nezinu, varbūt es varu parādīt video, viņš tāds dramatisks vai nē. Tur tieši par to, kas ar mums notika Krimā. Kur jūs bez ričukiem palikāt? Krimā. Krimā? Jā. Ok. Tas bija tas dramatiskais notikums. Labi, lai gan es to video varbūt nerādīšu, viņš tāds pietiekami, nu, tur varbūt pašiem jānoskatās, tur tajā mūsu kanālā to noteikti var izdarīt. Mēs atstāsim noteikti atstāsim lejā, kā saka, visus linkus uz kanālu un tā tālāk. Viņš tāds lēns, tāds pietiekami, nu tāds, nu tā mūsu interpretācija par šausmu filmu, bet nu jā, mums katrā ziņā tā arī bija tāda šausmu filma tajā rītā, kad mēs plānojām jau doties tālāk, atstāt viesmīlīgās telpas, viesmīlīgās couchsurfing, mums tur hostu, māju, dzīvokli, Sevastopolē. Un viņi tā, tie cilvēki, pie kā mēs palikām, viņi tā no rīta, kur jūs tā kā, mēs domājam, ka jūs kaut kur aizbraukuši, jo tur tikai viens ritenis lejā stāv, un nevis trīs. Jā. Yeah. Tad tā, nu viss tāds, bet... Nē, es, bet, jā, nu, stulbi, nu, zvanu policijai, tur izrādās policijas iecirknis kaut kāds 200 metru no tās vietas, bet, nu, viņi tur, kā pat tāpēc, kaut kāds divas stundas brauc, un tur kaut ko jūs nezināt, šodien taču ir policijas diena. Kāpēc jūs ar saviem sīkumiem mums traucējat? Kas te notiek? Kāds taču kārtīgs padomu cilvēks zina, kad ir policijas diena, bet nu jā, nu, tas man laikam nebija ieaudzināts datums. Nebija sarkanais datums kalendā. Jā, bet neko viņi neatred, protams, un mēs īsti arī baigi neko negaidījām, bet nu jā, fakts kā tāds divas riteņas nozaga, bet labāko atstāja. Tas ir labi, kad labāko atstāja, bet kāpēc atstāja labāko, un viņiem droši vien likās sliktākais, jo tam nebija nekas uzlīmēts virsū. Nu, viens bija tur Scottville pēc tas, kam nozaga, un otrs tur Diamondback, vai ne? Jā. Un atstāja bez uzrakstu. Grūtāk pārdot, tā kā, okay. Ideja ir tāda, ja tev ir labs vils pēc noņem brendu nost, un viņi nepateiks, kurš ir labs un kurš ir sūdīgs. Pateiks ērempreiz kaut kāds. Jā. Tā kā, tad mēs palikām ar vienu ričuku un trīs braucējiem, bet paldies Dievam, vai ne Dievam, vai vienalga, bet mēs jau īstenībā bijām plānojuši, ka tikai es braucu ričuku tā no tā brīža, un Laura ar Ivaru brauc ar vilcienu, jo viņiem bija bišķiņ sākušās problēmas ar kājām, ceļiem. Jā. Nu, tur diezgan viegli tādā velo tūringā, tādā, nu, kur tu tiešām brauc tur 100 km dienā un regulāri. Šaubām, jā. Tur ir tā, problēmās tur, iedzīvoties, nav problēmas. Bišķi sēdeklis pa augstu vai pa zemu, vai kaut kas, vai, nu, tad tur tā, nu, īpaši to slodzi pātri, pārāk ātri sāc liels kilometrus braukt, tad jā. Var rasties problēmas. Nu, viņiem arī bija tāda, tur tāds sāpīts ceļos, un tad bija doma, kad viņi tāpat brauks ar vilcienu un tos riteņus stibīs vienkārši. Jā. Nu, tas mums atkrita un te palika ideja, ka viņi stopē. Un es braucu ar riteni. Mēs tur visas tās mantas, tā to, ko mēs varējām, aizsūtījām uz Gruziju. Mums bija paziņas Gruzijā. Tā kā, paldies, tur bija Katrīna Lipšāna tādā, kas arī tur, nu, es viņu pazinu no jauno vanaga laikiem, tur tāda biedrība organizācija Latvijā, kas organizē tur visādas piedzīvojumas sacensības. Un mēs aizsūtījām tās mantas uz turieni. Un tad jā, nu tad es braucu ar to vienīgo ričuku palikušo un Ivars ar Lauru stopēja. Un tad man bija tā interesanti, ka man bija viņi jānoķer katru vakaru. Viņi ir aizbraukuši kaut kādu, nu, distanci ar to. Nostupējuši tur kaut ko un tad viņi, nu, viņi izdomā. Nu, Dainis braukuši šodien 5 km. Nu, baigais pretvējuši un tur sūdīgs lietas un kas, bet ne, nu, tik un tā viņš brauks. Tā kā, nu, viņam nav īsti variena. Tā es arī darīju. Krīma baigi skaistā, protams, un īstenībā ir žēl baigi, ka viņa ir okupēta. Nu, ka nevar latvietis tā legāli aizbraukt uz Krīmu. Jā. Nu, skaisti tiešām, ļoti skaistā Melnā jūra tur ir. Nu, bet ko nozīmē nevar legāli aizbraukt? Nu, brauc uz Krieviju, brauc uz Krīmu, ne? Nē, nu, tas, kādā, nu, piemēram, mēs droši vien, ka to nevarētu šobrīd atļauties. Kaut to vienkārši tāpēc, ka, nu, kāds, nu, zin kā, es esmu vēl samata persona. Jā. Nu, tas tā vienkārši. Okay, jā. Kaut kādā veidā tu atbalsti to, kas tur ir noticis. Jā. Bet, nu, protams. Bet tur, man liekas, ir pat bijuši kaut kādi skandāli par kaut kādiem sportistiem, kas ir sacensībās tur piedalījušies no Latvijas, viņiem ir pēc tam bijušas kaut kādas nepatikšanas, kaut kāda, tiksim, olimpiskā vienība varētu arī to neatbalstīt, ja tu esi kaut kādi. Bet, nu, protams, ja tu esi vienkārši, nu, varbūt tevi Ukrainā nelaidīs pēc tam. Varbūt. Viņi pastīsies, tu esi bijis tur, nu, paldies, visu labu, tu mums nesvaidzīgi. Tā kā, nu, tā ir kaut kāda, lojāls mums, jā, nu, tā ir kaut kāda izvēle, nu, tas katrā ziņā nav vairāk tik vienkārši, kā tas bija. Cilvēki, forši, runāja, es ceros, arī bija tāds interesants moments.
pēc to riteņu nozagšanas, mēs izdomājām 11. novembri atzīmēt karogi, Latvijas karogiem Melnajā jūrā, okupētajā Krimā. Jā. Bez problēmām. Neviens neko. Es tā iedomājos tā. Kā būtu, ja kaut kādu 9. māju, nu kā man, vai man patiktu, ja 9. māju atzīmētu kaut kādā Baltijas jūrā, tur ir Krievu karogiem, man tas nepatikt. Droši vien es skatītos. Viņu atzīmē pašā Rīgas sirdī. Nu, viņu atzīmē, ar Krievu karogiem. Nu, labi, okay, varbūt 9. mājas tas tā. Jā. Nē, bet man nepatikt. Nu, jā, man arī nepatikt tas, kā viņi atzīmē tagad. Bet, nu, jā. Tur bija tāds kaut kāds vecāks vīrs pienācis, viņš tā arī paprasīja, nu kā, kā tev patikt, ja es Latvijā tagad ar tiem nu, Krievijas karogiem kaut ko tur savu jubileju tur svinētu. Nē, nu tā. Nu. Tad tas vecākais vīrs bija tā kā lojāls nu, tā kā tā jaunie pārvaldē Krievijā. Tā realitāte tur ir tāda, ka liela vairākums jau tur ir lojāli jaunie pārvaldē. Tie, nu kā viņi tur teica, nu protams, mēs neveicām nekādu... socioloģiski aptauji, ne objektīvi, ne subjektīvi, bet... Kā tā nebija tas referendums? Nē, mēs neveicam. Nē, to, ko viņi tur veica, bet, nu... Tur taču viss leģīt. Tā, ka mums te vietēja teica, kad vairākums atbalstīt, protams, ne jau tik. Jā, jā. Tik, 93% jā, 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 jā. Nu, tur varbūt 55% jā. Vai kaut kā tā. Uh-huh. Tur ir tomēr, protams, liela daļa, tur ir krievvalodīgi, un tie nav etniski ukraiņi vai kaut kas tāds. Bet nu, vēsturiski Krīma jau ir arī piederējusi kaut kādā brīdī gan Krievijai, mm-hmm. gan pirms tam Ukrainai, tad Krievijai, tad atkal Ukrainai, nu viņi tur tāds zina, tā kā tāda pendela turpu šurpu tā svārstās. Jā, nu tā labi. Nu labi, jā, tad pēc tās. Pēc Krīmas caur Krieviju tālāk tas ceļš, jā, nu labi, tagad jums ir viens Ričuks un divi stopētāji. Mans ir Gruzijā. Tā ceļš no Krīmas līdz Gruzijai, nu baigi tālu nav, laikam. Nu jā, tā, vismaz pasaules kartē skatoties. Jā, nu nav pasaules kartē tālu skatoties, mm-hmm. bet nu, tur bija arī, nu tas tāpat, tur bija arī kaut kāds, tas tomēr, tur bija piedzīvojumi visādi Krievijas tajā daļā un viens es atceros. Krieviju jūs dabūjāt šķērso tikai to, nu, to nelielo daļiņu, kas ir No Krīmas līdz Gruzijai, jā, es saprotu. Tālāk jūs Krievijā... Pietiekami liela. Mēs arī tur ar vilcienu pabraukājām vienu posmu. Mēs aizbraucām tur uz Novorosijska, laikam tur pie Melnās jūras. Bet, nu, okay, man būtu pašam jāvar vaļā karti jāskatās. Uh-huh. Mēs tur bišķi ar vilcieniem pabraukājām un tad tālāk. Jo tur tā nu, vienīgā pāreja saka, nu tad atkal tur vēl viena geogrāfijas problēma. It kā tu varētu braukt gar Melno jūru. Pa taisno uz Gruziju, bet tur ir Abhāzija. Abhāzija, jā. Un kur tu vēl nevar iebraukt tajā virzienā. Nu, tur atkal nu, Gruzīna tev iekšā nelaidīs. Tu vari no Gruzijas tikt uz Abhāziju, bet no Krievijas uz Abhāziju tev nelaidīs tālāk iekšā tad Gruzija. Tā kā tas bija, kāpēc mums bija jābrauc uz to Vladikavkazu, kas ir tā kā senāk vairāk Kaukāza kalnu vidū, nu senāk mums bija tālāk. Mēs nevarējām to pašu īsā mēs ar Sočiem nevarējām braukt, mums bija jābrauc apkārt. Tad mēs tur aizbraucām ar vilcienu līdz, man liekas, ka mēs aizbraucām ar vilcienu līdz tā pilsēta saucās minerāli, nu karču minerālu ūdens pilsēta. Jā. Mineraļnaja voda vai mineraļnija vodi vai kaut kā tā. Boržomi. Tomēram, jā. Nu, uh-huh. Tur mēs aizbraucām, tur mēs Ričukiem laidām, bet kas bija tie piedzīvumi? Jā, es atceros, viens bija baigi labais. Tas, ko es tev teicu par to, kā Ivars Lauri izdomā, cik man jāmin, tajā dienā viņi tajā arī izdomāja kaut kāds simtiņš, bet baigais pretvējuši. Es tur braucu kaut ko. Apstājos. Kilometri neskaitās. Neskaitās, apstājos, tur uzpīpēju. Mm-hmm. Atstāju telefonu, brauc tālāk. Es varētu, nav man tā telefona vairāk. Nu, jā, brauc apakaļ. Diezgan stūp. Nu, nē, nu, kur, nu, nē, nu, tālu, nu, nezinu. Jā. Es jau nezinu, kur es viņu atstāju. Es nezinu, vai es varētu vairs tur noidentificēt. Vai. Jā. Nu, neko man nav telefona, ķipa tā pamata telefona, kas man ir. Bet man bija vēl viens telefons, un tad es mēģināju kaut kā... ielikt to sim, kaut kādā, man bija Latvijas simkarte, es varēju ielikt to Latvijas simkarte tur Krievijā, tad pie kaut kāda Wi-Fi, laikam benzīna tankā es pieslēdzos, tas bija kaut kāds tāds, tas vēl kaut kāds krūtais Nokia podziņa telefons ar kaut kādiem Wi-Fi'iem vai kaut ko, un tāds sasists man tur bija, kas Somā mētāja. Okay. Un tad man vajadzēja, un bet man tajā telefonā nebija ne Ivara, ne Lauras numurs, tad es tur kaut ko Latvijā ar kaut kādiem Facebookiem rakstīju, kaut kādiem tur, kas varētu sazināties ar kaut ko, un tad dabūt tos numurs, un Ja man jau es biju gatavs tā kā gulēt kaut kādā tur vienkārši, nezinu, grāvī, tur autobusu pieturā, jo nu, tā kā tumšs paliek, tu nezinu, kur viņi ir, vispār jā, cik tālu. Un, nu tā, diezgan tā interesants. Tu esi viens pats Krievijā bez,
Nu, tā kā telts man pat nebija, jo telts bija viņiem. Mums bija sadalīts tas mans, kas ir katra un kas ir kam. Tā kā man bija guļamais, bet nu, telts bija viņiem. Un ēst man arī īsti nebija. Man nebija tāds aizgatavošanas tās lietas līdz. Un, nu, jā, un beigās, protams, viņus dabūju rokā. Un tad, tā kā es viņus arī satiku. Un mēs tur viss beidzās labi. Bet, nu, jā, bet tas, tā kā tā sajūta brīžiem bija tāda, kad nē, nu, ot. Bet nu, nebija tā, ka nekam nebija tā, ka bija kaut kāda panika. Pasties, pazaudēju telefonu un voilà uzreiz. Nē, domāju, sagrāk cilvēki tikai tā vien dzīvoja. Nu jā, es, nu jā, nu tu... Jā. Sarunājām, davai tiekamies pie akmens. Nu tad arī tiekamies pie akmens. Nu, ja kāds kavējās, tad... Nu jā, nu bet tur, kā Krievijā, pakals. Tu nezini, pie kura akmens tur. Pie kura akmens tikai. Katrs pie savā aizies beigās, jā. Bet nu, ot, nākamais tajā Krievijas posmā, ko mēs tur sadarījām, tur bija labs notikums ar... Mēs palikām pie baptistiem, tur baptistu draudzē, tur bija kaut kāds čalis, kas bija paņēmis Ivaru un Laura mašīnu, nu tā kā viņi nostapēja viņu. Tad jā. Es jau biju priekšā, tā kā aizmanies viņu tur vēl stopēja, un tad viņi, nu, tā kā, tad viņi paņēma arī man tajā busiņā. Un tad mēs palikām pie tiem baptistiem, tur, nu, tā, viņi aizlūdza par mums, un tā visbaigi. Nu, Sīrijā vēl diezgan, tur es kaut kādā Krievijā baptistu draudzē, un viņi tā tur... Ceremonija iet vaļā. Jā, tur. Bet, nu, tā sirsnīgi cilvēki, bet tā sajūta sākumā, tu jau nezini, kaut kāds čalis kaut kur tevi ved. Mums jau nebija arī tur tajā brīdī došana perfekts krievu valodas. Un, nu, tāds, man liekas, manam acum tipiski klasika tāda, nu, strojkā strādājas, saprot, var parunāt. Bet, jā, kā māku tā māku. Nu, jā, jā, bet, nu, tādā ziņā perfekti noteikti nē. Tu Latvijā kāds... jau tu vēl var izbraukt, pasaka kaut ko latviski, viņi jau saprot daudz maz, bet tur nu, jau ir jābūt. Un tur vēl tas, tu esi, nu, mēs jau esam tajā Kaukāza reģionā, ko, principā, tur Čečenī nav tālu. Jā. Nu, viss tas tur, nu, Ingušī, viss tie labie, un tur, nu, viņš jau tas čelis tur brauc, tajā būsām stāstu par kaut kādiem tur, nu, visādiem, tur, oh, tur nav droši, tur tas un tas un tas, un tu nezini, kur viņš tev ved. Kaut ko viņš tur, nu, jā, viņš tur kaut kā tā, kaut ko ir iestarpinājis par to draudzi, bet tu īsti vēl nesaproti, viņš tev vienkārši kaut kur ved, un tu domā, nu, kur mēs tur, kur mēs nonāksim. Uz lopkautu. Nē, nu, jā, jā, nu, bet tur viss beidzās labi. Pēc tam vēl viens gadījums bija, es tā fiksi izstāstīšu. Mēs dzērām šņabi ar musulmaņiem un ēdām cūgaļu. Viņiem vecāki nebija mājās. Okay. Un alaks caur jumtu neredz. Šitā izrādās. Jā, jā. Tā kā viss bija labi, bet nu, tur mēs drausmīgi sadzērāmies un bija grūti nākamā un dienā. Un sajādāties cūgaļu. Jāmina to riču, un tā tur slikti. Es zinu, ka Laurai arī bija slikti. Viņi tur, man liekas, ka viņi tur arī pūta kaut kur tur. Vajag apstāties. Un tad ir jākāp no mašīnas ārā un ir grūti, bet... Jā, nu mēs nonācām tajā Gruzijā tā vai citādāk. Tur bija pirmā, es mēs augstāko nakti, bija augstākā nakts Gruzijā, pirmā nakts Gruzijā bija kaut minus 15, es tie teltīt. Man bija riepa jāmaina vēl ritenim. Jā. Tas nebija cool. Nu mēs kaut kāds baklažāns tur ēdām, tur kaut ko tur... bet mēs izdzīvājām, jā. Dzīvi esam, nenosam. Nu, jā, pagaidām izskatās, ka tā nav. Tikai mirāžu manā priekšā. Jā. Klausies, no labi, Gruzija. Kur jūs tikāt apakaļ pie Ričukiem? Pie Ričukiem mēs tikām apakaļ Gruzijā. Jā, tāds arī bija plāns. Nu, mēs tur Gruzijā varēja palikt 3 mēnešus. Tur tā kā tas, nu, tas imigrācijas politika atļauj. Nu, tā doma bija tāda, ka mēs meklēsim darbus. Un meklēsim darbus un kaut kā naudu dabūsim, lai dabūtu tos ričukus. Un turpināsim braukt. Nevienu brīdi neienāca prātā doma, ka nu, visu tur jāmet pie miera, jāmet malā. Es zinu, ka mans tēvs bija izdomājis, ka mums vajag izglābt. Jā. Viņš bija izdomājis, kad, nu, kad mums ir švaki, kad ir jātais glābē komanda. Nu, tā... Jā, kaut ko sūtīs pakaļ, jā? Jā, jā, nu, viņš tur bija, man liekas, kaut kāds sapulcis sasaucis, vecāku sapulcis. Visi vecāki sapulcējās un domā, kā jāglābi. Kasam pakaušs, jā. Jā, jā. Okay. Bet mēs nevienu brīdi nejutāmies vispār, nu, tā kā kaut kāds izmisums. Vismaz tagad, nu, arī es aizmirsis to, zin kā. Jā, nu, ir jau laiciņš ir pagājis tomēr, jā. Bet, nu, nē, bija okay. Mēs katrs arī kaut kāds darbiņus atradām. Ivars strādāja bārā, es strādāju kaut kādā biedrībā par kaut kādu tur bija. Kaut kāda Gruzijas corporate governance. Nu, tā kā par, nu, karš tur vispār kaut kāds kosmos. Tur vienkārši kaut kāds stulēt. Man arī maksāja $100 mēnesī. Tad arī vajadzēja 3 mēnešus, lai nopelnīt Ričuku. Mēram, jā. Nu, protams, ka mums tur palīdzēja naudām. Ir draugi, radī, vecāki kaut kādā ziņā. Kaut ko mums arī, mums arī tajā laikā Gandrs atbalstīja. Tad viņš mums iedēvā atlaidī precēm. Jā. Tā kā mēs varējām kaut kādu 50% pietiekam tādu
labi, mēs varam man, nu, tā kā izvēlēties, ko viņi mums atsūtīs. Jā, atsūtīs pa pastu. Jā, viņi atsūtīja restīvi no kurjera, ja? Mm-hmm. No Latvijas, tad riteņi atnāca. Nē, nē, riteņi, riteņus mēs Gruzijā pirkām. Aha. Tur kaut kāds fīčs, tur bagāžnieki, kaut kas, ko tev tur vajag, lai to riteņi apkarinātu, lai to somas uzlikt virsū. Uh-huh. Riteņus mēs nopirkām Gruzijā, lietotus atradām. Man es vēl projām braucu ar to pašu riteņu. Rīgā man stāv, Laura tikko nopirka jaunu, bet vispār viņa arī... Laura vispār tur trāk vēl vēl braucāja, pēc tam kļūtu tur vispār šausmas. Nozaga tavu un Lauras riteni, ja? Nozaga, jā, nozaga manu un Lauras riteni. Uh-huh. Ivara ritenis, kas īstenībā bija... Ivara ritenis vispār ir, viņš ir leģendārs, viņu taisīja Juris Kroičs, kas ir laikam, grupas jaunā, jauns mēnesis bundzinieks. Uh-huh. Velo mūzikā tur tāds baigais entuziasts, tur nu, viņš tā kā salika to riteni. Jā. Viņam tad tur viņš tā, viņam baigi patika tā ideja, nu, ka mēs braucam, bet nu, viņš pats, diemžēl, nevarēja piedalīties un, un tā tā. Uh-huh. Viņš mums uztaisīja riteni. Tas palika, tas ir labi. Viņš arī Latvijā atgriezies. Tā kā, bet nu jā, mēs tur nostrādājām, pastrādājām, dabujām kaut kādu naudiņu, kaut ko mēs sakasījām. Pārdevām tēju uz ielas Tbilisi vienu vienu. Nu, tas, protams, bija tāds, tāds, nu, mēs to video taisījām, mēs gribējām uztaisīt tādu video, kampaņu tādu, nu, teiksim, tur vāk kaut kāds līdzekļus. Jā. Tas bija interesanti, jā, tirgot tēju. Nu, neko ko, mēs nopelnījām tik pat daudz, ka mēs iztērējām, tā kā, nu, mēs tādu nulītes palikām. Bet, nu, pieredze, protams, brīnišķīgi tādu. Biznes. Tur kaut ko, kaut kāda gruzīna, tur kaut kāda tēja. Nē, nē, forši, tur jaunieši nāca un visādi cilvēki. Pagaidu tēju pašu, pašu šo te, nu, sauso tēju vai, vai gatavo siltu vārijā tēju un tirgot tēju? Mēs tur savu pečku biju un mēs tur vārijām un augsts, riktīgi bija tāds augsts kaut kāds. Janvāra diena. Jā, nu, siltu teikās un kādreiz paģēli. Mēs arī, man liekas, čīsto šo kafiju. Tur arī kāds bija. Ir klimats Gruzijā janvārī? Līdzīgi nu, kā Latvijā? Nē, nu, siltāk, siltāk. Nu, bišķi siltāk ir. Normāli jā. Tur nekrīt baigi daudz zem nulis, bet jā. Nu, var tur bišķiņ kaut kas uzsnigt, sniedziņš. Nu, tas droši vien arī cik augstu atrodies, vai ne? Jā, nē, protams, protams, es domāju, Tbilisī mēs tur, kur laikus vairāk pavadījām, tur tāds kalnos, protams, un kalnos, kalnos. Mm-hmm. Tur sniegs arī pavasarī un diezgan, diezgan agri rudenī. Bet jā, dabujām riteņus un tad pēc 3 mēnešu pavadīšanas Gruzijā mēs devāmies. Gruzijā tad 3 mēneši? 3 mēneši, jā. Mēs pat bišķi pārtērējām, laikam mēs bišķi kaut kāds 93 dienas. Es nezinu, nu bišķi pāri. Nu ir fast food un ir slow food. Un jums ir ritīgi slow travel sanācis. Jā, jā, nē, protams, protams. Tagad, nu, ok, labi, lai, lai uzliktu kontekstu, nu es apmēram zinu, bet cik ilgi? Cik ilgi viss tas process no, no, no brīža, kad jūs izbraucāt Latvijā, kad jūs izbraucāt zīmi Pitas salā? Cik ilgi pagāja laiks? Mēs izbraucām 2014. Gada mai, nē, septembrā vidū. Jā. Un zīmi mēs iespraudām, nemaldos, 16. Gada maija vidū. Tā gandrīz 2 gadi, nu tūl pie 2 gadiem. Jā. Pagāja. Nu, protams, lielākais bija, nu, ja mums būtu baigi daudz naudas bijusi, tad mēs varētu ātrāk. Nu, tad tie lielie caurumi bija pa lielam naudas pelnīšanas periodi. Vai jo, vienkārši kaut kāds tur... Pastrādājāt, jā, jā, jā. Piepelnījāties. Vai kaut kāds ģepresņika periods, tur nezinu. Nezinu, ka mēs 40 naktis pavadījām Bankokā. Ir tāda dziesma One Night in Bangkok. Jums bija 40 naktis Bankokā. Mēs kaut kāds, un pa lielam mēs dzīvoklī, vienkārši sēdējām. Vienkārši tur tāds Bangkok, Taizeme, tu tur varētu vienkārši kaifot. Tagad man liekas, ko? Jā. Es tik maz esmu redzējis no Bankokas. Nu, bišķi. Kaut ko es esmu redzējis, bet nu, 40 naktīm es būtu varējis redzēt visu. Nu, vai jā. Tā kā un vēl tur apceļot tuvākos. Bet nebija iekārieni, jā? Nebija arī naudas. Nebija iekārieni, nebija naudas. Jā. Sēd tajā dzīvoklī. Nu, mēs tur arī video vien filmējām. Tur tādu baigas stop motion. Tur tādu arī tur baigo nākamo līdzekļu vākšanas kampaņu plānojām. Jā. Tā mums baigi labi neizdevās. Ja nemaldos, atceros to video, jā, jūs, Jā, mēs tur vispār, jā, tur mēs domājām, tur tā baigā ar bēgļiem, tur tā baigā fīča bija, kad, kad jūs ziedojat mums naudu, mēs pēc tam vēlāk mums būs nauda, mēs atdosim to naudu labdarībai, nu tā bija tā īsā ideja. Uh-huh. Nu, mēs tā, nu tā nesam, nu baigi grūti lūgt naudu, baigi grūti lūgt naudu. Ir cilvēkam tas viegli sanāk, jā. Jā, ir tiem, kas tur tā kā jūtās kā zivs ūdenī, ka tu tā kā, nu tā kā par savām skaistajām acīm tev kāds dod naudu, lai tu ceļot. Bet ir baigi grūti. Nu, tā, tu jūties tā drisni sūdīgi. Jā, nu, vieglāk ir ar, ar smuku pakaļu un lieliem pupiem nopelnīt, man liekas. Vien, pasmaidot. Pa plikām jā. Skaistām acīm, jā, ir tā kā ir. Bet, nu, labi, labi, jā. Labi. Ne, nevērsim šito kā ar tārpu kā nu vaļā tagad.
Ok, Bankokam, labi tā, nu pagaidām, mēs tikām pagaidām līdz Gruzijai. Jā. Gruzija tā tad 3 mēneši, tas 60 dienas. Tie bija ziemas mēneši? Tie bija ziemas mēneši, jā. Mēs iebraucām. Ziemu pārlaidāt, tu bija Lisija, jā, pa lielam? Tā bija. Nu nevarētu teikt, ka mēs tikām no ziemas vaļā, protams. Mēs, tā kā, ka viņi Cik ilgi jau bija laiks pagājis, līdz jūs izbraucāt no Gruzijas kopš sākāt, jā, no Latvijas? Nebija jau kā tik trāki sanāk, nu, sanāk kaut kādi... Jo Ukrainā arī uz kādu laiku Jā, bet nu, tur aizķērāties. Mazāk, varbūt, tur Kievā, es domāju, vienīgā vieta, kur mēs tā īsti, varbūt, kaut kādu nedēļu, varbūt, vai bišķi ilgāk bijām Kievā, Odesā, varbūt, mēs bijām arī kaut kāds pāris, varbūt kaut 5 dienas. Jā. Bet, nu jā, kaut kādu nedēļu, varbūt, bet, nu, kopā bija pagājis, mēs izbraucam septembrī, tad sanāk kaut kādu 5 mēnešu no sākuma, mēs apmēram izbraucām no Tbilisi, apmēram februārī kaut kad. Februāri, tad mēs braucām uz Armēniju. Tur mēs... Pusgads nepilns tātad. Jā. Nu tā, nu, kā zin kā, nedaudz, nemaz, grūti tā to laiku ir kvantificēt. Tur jau vispār tas laika plūdums ir drusku citādāks. Jā. Skaties vairāk tādās geogrāfiski, cik tālu esi, nevis. Laiks ir tur. Nu, nebija jau mums tur nekur jāpaspēja. Nebija mums tur, nu, zin kā kaut kāds. Nebija deadline. Tas arī baigi labi. Es to arī baigi gribēju. Es negribēju, lai man ir tā kā baigi, what? Čotka jābūt apakaļ, tad man jā, tur kaut kas baigi gaida vai tur, nezinu, sieva mājās tur saka, raud telefonu klausulē, stuldi. Jā, nu jums paveicās, jūs visi bijāt brīvi tajā laikā, vai ne, no attiecībām, no darba attiecīgi. Un, nu, kas bija brīvi, tie nebija brīvi, tie atbrīvojās. Okay. Nu, es domāju, gan pa 2 gadi var diezgan ātri atbrīvoties. Jā. Tā kā tā. Nu jā, tad mēs devāmies uz Armēniju. Tur mēs, nē, nu forši, ne, viņai ļoti patika tās Kaukāza valsts abas divas, baigi labi, nu daudz draugus ieguvām forši pavadījām laiku ļoti, ļoti forši abās valstīs, kura labāk nezinu, grūti pateikt. Kaut kā Gruzija atkal, Gruzija ir tāda populārāka, vispār reklamē Gruziju, tur ir tā, tur viesmīlīgā Gruzija, tur ir vieno un tur tā un... Nu Gruzija, jā, redzi, Gruzija pret vismaz cik es esmu dzirdējis, tad pret baltiešiem ir ļoti, ļoti draudzīgi un atvērti, jo viņi uzskata mūs par savējiem, kā saka, jo mēs esam tur par viņiem iestājamies, kā saka, viņi neatkarības jautājumos, un tad viņi tur ļoti... Es domāju, ka pat visiem viņi tā. Ļoti draudzīgi. Nu, jā, nu, tāpat arī tur... Ukraiņi tur saka, mūsējie tur bratēlis. Nē, viss ir tā. Nu, arī armēņi ir tā. Jā, viss ir ļoti, nu, tu pret viņiem labi, viņi pret tevi labi. Un, nu, protams, ja tu krieviski var parunāt kaut ko, tad, nu, īpaši tai vecākai paudzē, tas uzreiz ir, nu, tas ir baigi. Un to es tā kā, ja sapratu Armēnijā kaut kādā brīdī, kad, nu, okay, tu vari teikt tur tā vai citādāk, Padomju Savienības, nu, tā kā, nu, protams, esmu. Vispār nāc viņa izpiedzīvojis, bet, nu, es nāc nekāds fans Padomju Savienības, bet, ja ir viena laba lieta, nu, tas, kad es māku krievu valodu. Droši vien, varbūt, bez Padomju Savienības es viņu nemācētu šobrīd. Nu, jā. Vismaz kaut kādā līmenī es varu cilvēkiem bez tur komunicēt. Bez postpadomijas. Jā, nu, tas ir forši, ka tu vari, nu, nezinu, tur kāds tur cilvēks, viņš tev Armēnijā pirmā nakts paliekam, pienāk kaut kāds vīriņš, tur arī mums tur normāli savu samagonu ielai. Un sieru atnes, nu, forši. Vienkārši tāpat parunājās, un viņam interesanti, mums interesanti. Ja mēs tur būtu kaut kādi rietumnieki, nu, neko, nu, es nezinu, viņš tur zīmju valodu kaut kādu, tur, nu, jā, tur kaut ko, nu, neko nevar, bet... Duju paņem noška. Nu, jā, un, nu, tā mēs, nu, tikām līdz Armēnijai, tur bija jāsāk pirmā vieta, laikam, kur jāsāk vīzes kārtot bija, līdz tam mēs tā diezgan īzi, tur, nu, vīzes problēma, nu, Krievijas vīze un Baltkrievijas vīze, bet tās mēs sakārtojām vēl Latvijā. Jā, nu, tur diezgan vienkārši, tur nav problēma. Vismaz nebija problēma, tagad droši vien ir problēmas Baltkrievijai tikt. Es pieļauju. Nu, tagad jā, no Baltkrievijas puses, man liekas, diezgan varās ciet viss. Jo mēs te arī esam bišiņās sūdz pavārījuši, kā saka. Bāžam degunu ne tur, kur vajag, laikam, varbūt šeit tur, kur vajag, un šeit ne tur, kur vajag. Tā kā, tas to lēsa. Kas to lēsa? Zināt, jā. Tā kā tā situācija drusku citādāk, nekā viņa bija. Bet, nu jā, mums bija Irānas vīze jādabū. Ko mēs dabūjām? Diezgan īzī. Armēnijā. Nu, tur, protams, atkal bija kaut kāda bišķi tā vēstniecība, medīšana. Tu tā, nezinu, kur tā vēstniecība ir, tad tur meklē, tad tur viņi mainījusi vietu, un tās interneta adreses nav viņiem tik tā kā... Nu, nav sakārtots tas, kā tur Latvijā, saprot, tu vienmēr var atrast, kur tā vieta ir. Jā. Iegūglē, vai ne, tur darba laiks, viss tev tur ir. Un... Jā. Tur, nē, tur tikai otrdienās, katrā trešajā otrdienā, 2 stundu logā viņi pieņem vīzu pieteikumu, vai kaut kas tāds. Un to tu var uzzināt tikai kaut kur tur un kaut kam jā. Apmēram.
Nē, laikam, tur vēl īstenībā tā vīza bija īzī, tāpēc, ka tomēr tā robeža ir. No armēņiem nav baigi daudz variantu, viņiem ir tikai labas attiecības ar diviem kaimiņiem, ar Irāņiem un Gruzīniem. Mm. Vienā pusē Turcija, otrā Azerbaidžāna, viņiem ir viņiem tā kā tie vismaz divi koridori ir jātur vaļā, jo bez tiem viņi vispār, diezgan sprūkās. Tā kā jā, tad tur mēs arī sādām kalnu pārējām, braucām pāri, kur bija diezgan daudz sniega. Tāpēc es teicu, jā, kad ziemu es varu kaut kādas varbūt bildes no Armēnijas kaut kādas parādīt, kaut kādas kolorītas. Te, piemēram, uzliecas, mēs palikām pa nakti alā. Tas, man liekas, ir diezgan cool. Mēs braucām, un tad tur sākās baigais putenis, sniegs, viss krezī. Jā. Un negribas to telti, slāpš viss tur, vajag stulbi, jā. Bet alā, ot, tur var ir ēst uztaisīti, visu ko. Jā, nu, protams, putni tur ir sakakājuši bija daudz, bet nu, tas ir tāds sīkums. Jā. Tas ir sīkums, bet nu jā, un nu, tur kalnu, tur arī bija jā, tās pirmās labās kalnu pārējais, kaut kādi 3000 metri ziemā. Nu, cik no ziemā ir pavasaris, bet nu, kalnos tur vēl ir ziemi īsti. Un, nu jā. Labs mīnusiņš. Un, nu, ot, šitā te, ja tu uzliec, tad šitā apmēram. Tādam, pārmītos pāri bišiņās ir, vai ne? Nu, ne, nu dienas laikā jau var tikt kalnu pārējai pāri, ja? Var, jā. Nu, tur mūs gan... Tur vienai pārējai bija tā, kad vakarā mēs tur iebraucām. Mūs uzaicināja. Uz ko mēs skatāmies? Nu, tas ir, tie ir šitie tēm, Armēnijas dienvidi, kalnos. Jā. Tur tas ceļš tāds skaists iet uz Irānu. Nu, principā galvenais ceļš uz Irānu. Kā no Erevānas līdz Irānai. Nu, tur tādi smūki, jā, nu tie nu, jā. Kā tur bija, kā lai vienmēr balti, kā kalni, kā sniegi kalnu galotnēs, lai vienmēr balti būtu mēs. Jā, tā ir. Un ko es vēl paliku? Kalni. Jā, nu, ot, jā, mēs tur pirms tās vienas tās skaistās kalnu pārejas. Skaties uzliet šito. Te arī mums bija normāli čiekuri. Viņi tur bija kaut kādi uzraugi zivjaudzēta vai kā viņi mūs sacienāja ej tu nostru. Sadzirdīja un pārēja, nu, tur vēl visu krāmēja, galdi plīsa un vienkārši tāpat tur kaut kādi random cilvēki ar riteņiem brauc garām, tu viņus ieeksim pie sevis un visas galdi saliec. Bet būsim reāli, ja tu tur dzīvo, nu, tur varbūt dienā viens pabrauc garām. Nu jā, ne, nu... Garlēcīgi jāatrod veidi, kā izklēdēties. Nu, davai, kāds brauc, kāds kaut ko pastāstīt. Jo es domāju, ka viņiem ir tieši tikpat interesanti uzklausīt tavu stāstu, kā jums viņai. Jo... Protams, ne, vienkārši tā mentalitāte, tas, ka latvieci jau to nedarītu. Jā. Tu var būt uzrunātu, var būt, bet iekšā, ne, nu, parastais latvieci. Nē, nu, ir tie, ir komunikābli cilvēki arī Latvijā, protams, bet, nu. Zini, kā Latvija tomēr arī ir, es domāju, ka tu aizbrauc uz tādiem pilnīgiem Latvijas laukiem, kaut kur Latgalē vai tālāk kaut kur Vidzemē, Ziemeļos. Tāpatās, teiksim, ja tu esi interesants cilvēks, brūsi, nezinu, no kaut kurienes valciņzin, no kurienes ceļo, jā, ar kaut kādiem karogiem nokrāvies, nu, būs interesanti parunāt. Man liekas, ka tev būs pirmajam jāpiet klāt. Arī var gadīties, jā. Nu, tā kā... Nu, kūtrāki mēs esam, nu, bez šaubām, bet, nu... Tas ledu, ne, nu, tā, ka tu salauz to ledu, tad jau jā, nu, bet viņš jāsalauž. Nu, tur kaut kā viņi vienkārši viņa nav. Jā. Tur nāk paši klāt un... tur jau viss atkarīgs arī no tā, cik jau ir apakšā jau. Mm, varbūt, jā. Aizēja te patās māpalī pie topiņa, tur ļoti atvērti cilvēki. Nu, viņam gan nav ko tev uz galdu sakrāmēt. Mm, tas gan, jā, viņi paprasīs no tevis vēl uz galdu, ko tu uzliek. Jā, un labi, tad mēs esam pēkšņi Irānā, tikām pāri kalniem, nonācām Irānā arī, nu, zin kā, pilnīgi cita pasaule. Nu, tā kā, nu es nezinu. 100 000 un vienas nakts pasakas. Jā. Tu esi, nu nē, nu jā, nu tikai grāmatās lasīs. Tas tā kā pavisam cita pasaule, tāpēc man liekas, ka visiem, kam patīk ceļot, nu brauciet kaut kur uz interesantām vietām, nu nebraucat visi vienu vietu kaut kādu. Uz Parīzi. Nu vai uz Parīzi, vai uz Venēciju, vai kaut kur, nē, nu forši jau, bet tur ir lētāk un interesantāk. Nu ko jūs pēc tam vecumdienās aizbrauksiet, tur, kur ir viegli un vienkārši un dārgi, vai ne? Nu, brauciet uz Irānu, brauciet tur uz Kaukāzu, vai ne? Nu, brauciet uz Centrālā Aziju, uz kaut kādu tur Kirgistānu, Kazahstānu. Tur ir interesanti ēdieni. Nu, labi, nu, protams, tu varbūt pasēdēs divas dienas uz poda. Var, nu, tāda iespēja ir, vai ne? Jā, jā, jā. Bet, nu, okay, nu, vismaz būs ko atcerēties. Jā, jā. Tā kā, nu, jā. Bet par Irānu, nu, arī, protams, tā viesmīlība ir
nu, vienkārši nākamā līmenī. Un, nu jā, pirmā nakts mēs arī un kaut kādā... Un arī cilvēki paši nāk klāt, jā, un piedāvā tev attiecīgi. Tu pat varbūt vēl vairāk to dara. Nu, jā, tie musulmaņi. Jā. Musulmaņi ir tā kā īpaši tā kā, es nezinu, tur, tas tā kā kaut kā ir visā. Ja es pareizi atceros, man liekas, ka tad, kad tev tur viss tas ceļš gāja, mēs ar kaut kādu sazinājāmies, kaut ko tur sazinājāmies savā starpā. Ja nemaldos, bija tāda narratīva, ka... ja cilvēki zināja, ka iet, nu, restīju jūs gadījumā triju ričuku konvojas cauri, tur jau nākamajā punktā jau bija zināja, kad jau sagaidīja kaut kā tam līdzīgi. Nē, nu bija jā, tāds situācijas, ka tur jā. Kaut kāds viens čalis mums jau sarunāja, tur naktsmājas jau tur trīs jau, nezinu, dienas uz priekšu, tur, principā, okay. tur un tur kaut kā. Mēs palikām vienu vakaru mēs palikām vienas tāds mazāks pilsētiņas vai ciemet vienalga, bet tā kā pilsētas domes sēž zālē. Jā. Tas tā kā iedomājies Latvijā, nu kur tev fancy pilsētas doma, tev tā kā uzņemt kaut kāds ceļotājs savā sēž zālē. Labi, es saprotu, kaut kādā tur slotu noliktavā, bet sēž zālē. Nu, tā kā, un pat neviens... Nākat jaunieši, jā, pačučeņi. Nu jā, un tur jau neviens nebija, tur naktsargs neskatījās, ko tu tur dari. Nē, nu tā kā viss tev uzticās, ka tu tur nesačakarēsi visu un tā jau arī bija. Un viss bija fine. Nu jā, nu tā jau tur bija ikdiena, nezinu, es nezinu, nu, cik mēs, nu, piemēram, tā, ka mēs paši kādreiz būtu, nē, nu nevarētu teikt, ka mēs ēdienu nekad nepirkām Irānā, bet, nu, mēs maz ēdienu pirkām, un bija kaut kāda posma, kad, nu, vienkārši tev, nu vien no vienām, nu, viens viesmīlības uz otru, tu tur visu laiku dzīvojies. Jā, protams, pilsētās, bet arī pilsētās īstenībā, un kas ir tīvaini, kad arī pilsētās mēs bijām Teherānā ilgu laiku pavadījām. Un tur bija tā, ka mēs tā kā parkā palikām, nu ķipa tā kā mums nav, mums, nu couchsurfings tur ir grūtāk, nu tā kā tur tas internets tāds nav tik brīvs un tu pat ir aizliegs patiesībā vietējiem cilvēkus tā kā hostot, uzņemt, tu nevar to oficiāli darīt, ne, ir laikam daži, kas to var, tur ir jāsaņem oficiāli atļauju no kaut kādas turismu, viņu tur biroja vai kaut kā tāda, lai tu varētu hostot tos ārzemniekus. Jā, lai parasti... muļķības nesarunātu nu, daudz, jā, tieši tā. Jā, okay. Tad jau tu tuvojies jau tur lielāks cenzūras jau apgabalā. Jā. Bet mēs tā kā palikām parkā, bet mūs katru nakti kaut kur citur izmitināja tie cilvēki. Nu tā kā, okay, nu tu nevari pie sevis tu nevar uzņemt, bet nu, viņš atradīs kādu, pie kuru tu varēsi, un labi, ne mājās, tur garāžā vienalga kaut kur. Un jā. Vienmēr to ēdienu mums neēstu visu laiku ēdienu, un tā kā, nu vienkārši, es nezinu, arī... Mēs pēc tam Irānā arī pabraukājām, bišķiņu pastopējām uz leju. Mēs gribējām uz to Persepolisu aizbraukt, kas ir tur, nu, senā tur persiešu galvas pilsēta. Jā, jā. Nu, mēs tur stopējām, arī, nu, tur arī, nu, viens nezin, ko nozīmē stopēšana, protams, tur tev uzreiz uz autoostu grib aizvest vai kaut kas tāds. Jā. Bet, nu, labi, tu tur kaut ko viņam izstāst, un tad tev tur viena fūra, tur sarunā nākamo fūru, un tu tur tām fūrēm izbraukājies, un nu, arī tur kaut kādiem cilvēkiem un nezin, vienkārši. Zin, jā, tagad to visu atceroties, man liekas, tas nebija es. Vispār tas ceļums, es tas nebija nemaz. Yeah. Tas ir kaut kāds, es kaut nezinu. Kaut kāds jā, jā, nu kaut kāds grāmatājs to es lasīju, tas to pats nāc darīs nemaz, jo tā, man liekas, ir tā kā tā sajūta un tas kāds, tā kā, nezinu, toču liekas tā kā nereāli. Man pirms tam likās nereāli, kad tā kā, man pirms tam likās, ka to dara tikai kaut kādi, nu tādas ceļojumos brauc tikai kaut kādi īpaši cilvēki, kaut kādi, kuriem varbūt vecāki ir kaut kādi trakie ceļotāji, un tad viņi tā kā tādi izauga, vai kur ir bagāti, vai es nezinu, kur ir tur slavenības, vai ne, tur kaut kādi, tur tūkstots jūdzes, tur Indijā, vai ne, tur kaut kāds, kaut kāds tur, nu tur kaut kāds organizēts brauciens. Bet nē, īstenībā jau whatever. Nu, tā kā visi to var. Nu, ja tu paņem ričuku un min. Nu, jā, nu. Vienalga, ja kurš māpilī to tādas tiesības. Nu, labi, tagad ir tas korona. Tas ir bišķi stulbi. Man baigi paveicās. Tas tu līdz nomierinās. Jā, nu, es tā kā, nu, es īstenībā esmu ļoti pateicīgs. Tas būtu tāds čakars īstenībā. Tu es būtu tagad, piemēram, kaut kādā Irānā, un tur pēkšņi tas tur šitais uzsprākt. Viss tāds. O, jā. Tur būtu kaut kā. Nē, nu, tik jau mājās, bet, nu, bet stulbi. Bet, nu labi, atgriežoties pie tā visa, un mums bija Irāna arī tur vīzes jākārto, mums bija, mēs tā kā sākumā bijām plānojuši braukt uz, nu labi, to Pakistānas. Cik ilgi jūs Irānā? No, kā saka? Gan līdz divus mēnešus, gan drīz mēs bijām Irānā, man tā šķiet, tagad. Jā. Mums bija tā sākotnējā vīze, un tad mēs prasījām pagarinājumu, tur bija pagarināt tas viss
Un tas arī, tā kā arī tur gan ir tajā, tur mēģina kaut ko pagarināt, un tur tu uz tām valdības iestādēm mēģi, un tur ir tāda sajūta, ka tu esi citā pasaulē, tur tāda, tā kā gestāpo vīriņa, liekas, ka tev tur viss, nu, tur nav tāda. Nu, tur ir iesmīlība durvīm ārā uzreiz. Nu, tur nav runa par to, un tur ir jāsaprot, ko tu vari teikt, un ko tu nevari teikt, un ko labāk teikt, ko neteikt, un tur ir tā strateģiski tam jāpieiet, tur tā varbūt vilkprātīgi. Nu, noteikti nevajag neko mēģināt iefilmēt. Vai... nu, jā, tad tur arī kaut kā, es zinu, ka mums bija kaut kādas, kur tur mēs pie kaut kā palikām, un tad tā kā, vai bija tā, ka mēs tā kā nedrīkstējām teikt, ka mēs pie viņiem paliekam, jo tad viņiem sūdi būtu, nu, kaut kas tāds. Nu, mēs arī izbaudījām, kā, nu, tā kā to visdaudz sievības fišku, kā ir, nu, pirms mēs neizbaudījām, bet nu, mēs palikām vienā ģimenē. Pēc šitā pakavēja. nu, jā, izklausās interesantāk, nekā tas varbūt bija, bet nu, mēs palikām vienā ģimenē, kurā, nu, tā kā tā bija tā kā vecā ģimene tam vīram. Jā. Nu, tā kā tur bija vecā sieva un bērni, un tad viņš tā kā, un tad viņam bija jaunā sieva. Un tas sensīs bez tā kā. Bērniem. Nezinu, vai bija bērni vai nebija jaunie, bet, nu, No kad tā bija jaunā un tā bija tā viņa interese. Tam vīram interesē jaunās jau un tā vecā tur baigi nē. Un tas vīrs bija tā kā tāds ļaunais tēls. Tu, tā kā, mēs viņu nekad nesatikām. Viņš tā kā viņš bija, tad bija jāuzvedās klusu, jo tikai Dievs nedod, ka viņš atnāks un ieraudzīs, ko tur tie atvilkuši kaut kādas tur ceļotājas viņa mājā. Nu, pietiekam turīgi tā ģimene bija, tā saprat, bet... Ā, pagaļ, jūs bez tā vīra ziņas, ja? Tā kā, jā, viņš nezinu. Bet kas jūs uzveicināja, tā sieva? Nu, bērni. Nē, nu tā sieva jau bija tur, nu viņa zināja, jā. Tā, nu tā kā viņa māte, nu viņa bija forša tur, viss bija tā kā, bet nu tāpat bija tas laiks, kad tas vīrs ir mājās, tad laikam tur viss klus kā pelīts vai kaut ko tur. Kaut kā tur arī bija kaimiņi, droši vien kaut ko sūdzējušies. Es man liekas, kaut kādas reizes nezināju, ka šortos nevar staigāt, nu kaut kādas tādas. Aha, nu, es tur vienkārši maucu, ja tur tā konservatīvā Tehrānas rajonā viss tur skatās, bet es jau nesaprotu, ko viņi skatās, bet nu beigās tad es drusku izglītojos. Mēs jau braucām tādu, nu citi cilvēki brauc, viņi izlasa visu par tām valstīm, nu tu tur visu izglītojies, tu zini to kultūru, nu es tur tā. Es tur uz vietas sāku tā kā uz izglītoties. Uz vietas mācies, jā. Nu, tas arī ir labs veids, kā izglītoties. Jā, nu lasīju kaut ko par to, bet nu kamēr, bet Bet, nu jā, nu, tāda kontrastu zeme. Vēl mēs, es zinu, mēs bijām kādā Tehrānas centrā, tur tāds muzejs brīvdabas, tur ir kaut kādas raķetes arī izstādītas. Tāds, mēs tur jau staigājam, tur kaut kāds sardziņš mums tā kā staigā uz laiku pakaļ. Mēs tur fočējam tas raķetes. tā kā liekas, nu viņš tur nāk klāt kaut ko, domāju, nu viss jau tur dzēsīsim bildes ārā, nu kaut kas tur nav labi. Nē, viņš mums konču iedeva kaut kādu, nu tāds saldums izdalīja. Nu, gan jau, viņš mums pieskatīja, protams. Nu jā, tā skaitā. Nē, jau viņš tur bija vienkārši kaut kāds tur laimes. Nē, nu kaut kāds tur šitais te, tā kā tur latviešu folklors, tur dieviņš balt bārdi tāds. Gan jau kaut kāds bija tur. Kaut kāda misija gan jau bija. Misija bija, zēnam, jā, nu skaidrs. Nu, tad mēs jā, nu, tad turpinot to maršrutu tēmu, atgriezāmies realitātē, sapratām, ka Pakistāna nebūs. Gribējām sākumā braukt caur Turkmenistānu uz Uzbekistānu un tad uz Kirgistānu, un tad no Kirgistānas uz Ķīnu. Pirmo mums vajadzēja dabūt Turkmenistānas tranzītu vīzu, jo Turkmenistānā, nu, turismu vīzas ir ļoti grūti dabūt, tur var tikai turismu grupu, speciāli tur organizētā braucienā, tu nevar tā vienkārši aizbraukt uz Turkmenistānu. Jā. Tur tas līderis ir diezgan interesants. Tur noteikti tur vēl savu raidījumu tur uztaisīt par to, kā es tik nevaru viņu uzvaru pateikt, viņš baigi, viņiem ļoti zirgi patīk, starp citu, viņiem ļoti zirgi patīk, zaļā krāsna zirgi, jūs mīļākās lietas viņam, bet nu jā, karoči tā tranzīta vīza, un to mums atteica. Duši tāpēc, ka jūram bija gara bārda. Pieļauju, nu, zin kā, tur kaut kāds islāma fundamentāls. Pēc mūsu no īrādes brauc. nu, vienkārši atteica, neviens nepaskaidro, ka bez tev atsaka vīzu. To mums atteica, un tad mēs, tad, nu, tā kā sanāk arī viss, nu, jo tu nevari. Un tad bija vēl viens variants, mēs apsvērām kaut kādu, nezinu, dažas stundas Afganistānu. Mēs varam mākt uz Afganistānu, bet es domāju arī, nu, vai mūsu vecāki to ir pelnījuši. Nu, tā kā, vai vajag. Tur bišķiņ stresiņš. Viņam jau tā ir stresiņš. Nu, tā vēl pasaka, ka tu tagad, nu... Uz Afganistānu. Nu, jā, mēs uz Afganistānu. Nu, vai to vajag? Mums tāpat ir interesanti. Nu, okei, okay, tad mēs arī... Jo vīzu jau būtu viegli dabūt. Tur baigi viegli. Aizēju tur dabūt vīzu, braucu uz Afganistānu. Nu, varbūt arī nebūtu tik trāki, vai ne? Bet, nu, who knows? Neviens nezin. Tā mēs izdomājam, ka mēs brauksim apkārt. Nu, Afganistānā ir tas risks trāpīties uz kaut kādiem radikāļiem. Nu, viņš var tev pēc tam izmantot tevi, kā saka. Protams.
tirgošanās. Jā. Tas pats bija arī biļeti. Tajā pašā Balučistānā. Tāpēc arī tur ir tas, nu, kas ir tā rietuma Pakistāna, tas ir tas, kāpēc tie bruņotie konvoji tur ir nepieciešami, jo tur, tur ir vairāk keis, kur eiropiešu studentis kaut kādas tur ir pāris mēnešu salās padzīvojušas. Mm. Nu, vai tur jau arī droši vien ir kaut kāda traģiska gadījuma. Tā kā, jā, jā. Nu, vai tas ir vajadzīgs. Tomēr ļoti pievērs uzmanību, ka tāds rietumnieks tur kaut ko. Nu jā, nu, tur arī tas gan bija Tadžikistānā, kur bija kaut kādi velotūristi. Tas bija pēc mūsu brauciena, bet kurus tur, man liekas, kaut kāds ISIS tur bija notriecis ar mašīnu, kaut kādus 5 gabalus vienkārši. Nu, viss, viss, paldies par uzmanību. Jūsu ceļojums ir beidzies, jā. Tā kā tur bija kaut kāds, jā, tā ķipa terora. Kā... Tas arī bija laiks, kad tas ISIS sāka parādīties, man liekas, un, un sāka diezgan aktivizēties. Jā, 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 bija. Tagad jau viņš ir noplacis, tur nu, tāds pusnomīrs, man liekas, bet, bet viens brīdis tur bija tāds, jā, kad griezas tās galvas. Tagad nevar zināt, jā, kas tur būs ar to. Nu, izies tagad amerikāņi no Afganistānas ārā, kā, tur, kā tas atsauksies uz to pārējo reģionu. Bet, nu, labi, tā tur tā ģeopolitika, tas nākamam raidījumam droši vien. Bet, nu, mēs braucām, jā, nu, tā mums ir, ko mums palika variants braukt apkaļ uz Eiropu, uz Azerbaidžānu un braukt pāri Kaspijas jūrai uz Kazahstānu. Tā mēs arī darījām. Tur arī, nu, jā, nu, interesanti, zinu, ka mēs pirmā dienā... Kaspijas jūrai tad ar prāmu pārcēlāties, jā? Ar, jā, nu, tas nevarētu teikt, ka tāds tūrismu prāmis, tur tādi baigi tūrismu prāmi īsti. Nu, tur bija tāds, nu, tad darba ļaudis, tur brauc pāri, tur, laikam, kaut kādi tur kravas mašīnas, tur kaut kādi vilcieni, kaut kas. Nu, vilciens var tur lādē iekšā, bet, nu, jā, tā kaut kā. Mums baigi paveicās, mēs iebraucām Azerbaidžānā, nu, Bakū mēs iebraucām tajā dienā, kad, tā kā, tas prāmis plānoja attiet, tā kā. Nu, visus jau, nu, mēs būtu nokavējuši vienu dienu, mēs gaidītu pusmēnesi vai mēnesi, vai es nezinu, ko mēs gaidītu. Nu, ļoti rati tur tie prāmi, tieši jā. Tie konkrēti, kurus mums vajadzēja kursā, ļoti rati. Mēs, protams, varētu braukt apkārt atkal pa Krieviju, bet, nu, tur atkal viss vīzi jautājums, viss atkal čakars, tas nav tik vienkārši. Nu, jā, tā mēs nonācām Kazahstānā, tur liela Kazahstāna, tur mēs atkal ar vilcienu pabraucām kādu gabalu, izbraucām visai tai stepei cauri, nu, līdz Almatī. Jā. Mēs braucām tur, kā mēs jau kaut ko jau padzīvojām. Mēs arī kaut kādu pāris nedēļas, ne, bet nezinu, vai vienu. Nezinu, katrā ziņā kaut kādu ilgāku bišķiņu laiku mēs tur bijām. Mums bija Ķīnas vīzas jāskārto. Jā, jā. Tās mēs arī dabujām tur gan ar kaut kādu starpnieku. Un tur arī baigi svarīgi ir. Mēs sakojām līdzi, ir vairāk tie internet resursi, ir tāds... neceros, ka tas bija kaut kāds Lonely Planet, es nezinu. Nu, kāds ir ļoti daudz resursi tieši tiem reģioniem, un tev tur jāsako līdzi visu laiku, jo tur mainās tā situācija. Tu vari dabūt tur vīzu, nē, tad tajā vēstniecībā, tajā vai tajā vai tajā. Yeah. Caur ko labāk, tu varbūt iet caur starpnieku, tu pats iesi, tu netiksi, tu nesapratīsi, stāvies rindā 3 dienas, un tev tur, nu, vienkārši, nu, tu, nu nav tā, vai ne, tur jāzina, tur jāzina. Yeah, yeah. Vai kam zvanīt kaut kam, tā kā tur, tas tā ir. Bet, nu, mēs dabūjām visas, nu, tā kā pēc tam to Ķīnas vīzu. Kas arī skaitās ļoti grūta vīza. Jā. Ļoti grūta vīza dabūt ārpus. Tā kā viņi ir viegli dabūt, tā kā, ja tu prasi Latvijā esot. Tad tu, nezinu, sūti uz vēstniecību pasi, vai ne, ko tu tur dari, un tad tu tur dabūsi to vīzu. Bet esot ārzemēs, kad tu tā kā citā valstī mēģini dabūt, baigi grūti. Tur nu, kaut kāds atsevišķas vietas, kur to var izdarīt. Jā. Jo tas velo maršruts pa lielu, nu, ko tas zīda ceļš, tur daudz, diezgan daudz viņi brauc. Tur ir tas Pamīra lielceļš, kas ir Centrālā Āzijā, tas ir ļoti populārs velobraucējiem, nu, ļoti populārs, tur arī tie čaļi, kas tev teica, ko tas ISIS tur nobrauc, tie jā. Arī brauc to Pamīra lielceļu, nu, tur ir, man liekas, vairāk latvieši arī, kas ir braukuši Pamīru ar velospēdiem, tas diezgan populārs, nu, tur ir viss kaut ko močiem ar braukt velospēdiem, bet jā, Ķīna, super, vīzu dabujām, braucam uz Ķīnu, tur Kazahstānas to sanāk. Austrumu daļu minām. Nu, līdz Kazahstānai, Kazahstāna ieskaitot tur vēl visur ar krievu valodu, ja pārsvarā visu tā komunikāciju Ķīna, tā jau ir bišķi cita republika jau sākās. Ja? Ķīnā ir cita realitāte arī, jā. Nu, tur, kur var angliski, tur, kur nevar, nu, ko, nu, kā, nu, zīmvalodu. Jā. Kaut kādas varbūt ir tie tulkotāji, kaut kādi, nu, jā, nu, tur Google Translate vai kaut ko tu tur mēģini rādīt viņiem simbolus vai kaut ko tu tur pilsētu nosaukums kaut kāds sauc. Bet, nu, grūti, tā diezgan tāda. Nu, īpaši vēl laukos. Nu, pat, ja tu zināt to, tur, man liekas, tradicionālo ķīniešu valodu, varbūt tur tie dialekti ir tik daudz un dažādi, un laukos, kā viņi tur runā, jā. Neobligāti vienkārši varētu saprasties. Nu, grūti, jā. Nu, piemēram, veikalā, nu, jā, kā tu kaut ko nopirks, tur nav tāda pašapkalpošanās veikala laukos, un tā kā tur vienkārši kaut kas,
Nu, tur, kur ir, tur forši, tur tu iedod viņam to, ko vajag, un to viņš tev pasaka, cik, nu, nezinu, uzrakstas kalkulātori, cik tas maksā un samaksā un viss fun. Jā. Bet kaut kādās ēstuvēs vai kaut kādās street foodā vai kaut kur, jā. Viņiem ēdienkārtas nav tādas, nu, tā kā ļoti daudz, kur nav, un viņam kārši tur tāds skapis ar visādiem produktiem, un tev tad ir jāizstāst, ko tu gribi. Jā. Nu, bet, nu, visi, kā saka, visi var dabūt gatavu pirkstiņu valodu. Nu, kaut, nē, nu, tā, tajā sāstuvēs bija drūma. Nu, mēs arī, nu, nebija arī tāda mums rocība tāda, lai baigi iet ārā ēst. Jā. Reāli visi saka, vai ne, dienvidu austrumu Āzijā nav problēma, tur pašam gatavot nevajag, visi baigi lēts ņefigā. Mēs bijām tik nabagi, ka mēs arī tur paši gatavojam tirgu, tur brauc uz tirgu pēc kaut kādas, nu, tur tādas, nu, basic lietiņas, tur vāri savus rīsus vai makaronus vai ko tur un kaut ko tur pietais klāt un tā mēs katru vakaru, nu, no rīta brokastis vakarā vakariņas, nu, pa dienu varbūt mēs kaut ko, varbūt kaut kādu street food, varbūt, bet varbūt arī vienkārši kaut ko tur, nezinu, kaut ko, nezinu, rāmenus kaut kādas, nūdelītes, kaut kādas, nu, lētekšas kaut kādas riktīgas un, Tā, Ķīna. Jā, tur bija arī baigi fani. Tur vienā nakti mēs palikām tur budistu templī. Tas bija tāds kosmos. Nu, arī tas kaut kāds couchsurfing. Čālis mums tur bija ķipa paņēmis, bet arī viņš nerunā angliski vispār. Tā kaut kādu tur to Google Translate vai vienalga, ka tur bija kaut kādi ķīniešiem savs Google. Tur es neatceros, kā viņi sāca tagad, bet... Karoči, viņš mums tur kaut ko stāst. Ķīnā jau es saprotu vispār, tur tie visi Facebook, YouTube, visi šitās lietas tur piegrieztas. Nu, necik, tur jau zinu, tie, kas grib, tur jau VPN, ja, tur jau vienmēr var tikt klāt. Ja tu nu, gribi, bet tagad jau diezgan bīstams tas pasākums. Tagad varbūt grūtāk, jā. Es, nu jā. Jo tagad ir tā, ka, cik es dzirdēju, ka arī eiropieši, kas tur aizbrauc, nu, kas nav ķīnieši, jā. Jā. Ja tur sāks merēties ar VPN, tur var diezgan bēdīgi beigties. Nu, droši vien. Nu, mēs jau bijām tādi ignoranti diezgan. Zin, jo tas ir baigies aizmīgi. Nu, jā, jā. Es būtu zikā pa daudz izlasījis, varbūt. Sāc drebēt. Nu, jā, nu, tas pats ir ārnā. Nu, tas, nu, reizēm nevajag pa daudz zināt kaut kādu vietu. Kas dur šortiņos. Nu, tieši tā. Nu, ko tu tur citādāk atradīs iemesli, kāpēc nedarīt? Jā, nu, kraštajā budistu templī. Nu, arī tā, tas čalis mums kaut ko raksta tajā tulkotājā, tur budistu templis, bet ir vākars, mēs esam tur laikam kaut kādu vilcienu vai autobusu nobraukuši kaut kādas, es nezinu, tur 800 km tikko. Jā. Nu, bāc, nu, nē, nu, mēs gribam gulēt, nu rītdien aizbrauksim uz budistu templi. Uh-huh. Nu, viņš mūs uzved augšā uz to budistu templi, izrādās, ka mēs tur paliekam, viņš pats ir tā kā mūks budistu un not. Nu, tā nereāli, vienkārši točni tur tādā kalnos, tas gaiss tur ir svaigs, tur ir vēsts, tur ir dzestrs, tur nēs, tur tajā drūmajā plus 40-iekā lejā. Jā, jā, tā, nu, lejā vasariņa, ne? Jā, nu, mēs tieši bijām, mēs senāk droši vien, ka bijām arī pašā vasarā, arī Ķīnā mēs bijām. Uh-huh. Baigi labais laiks, kad apmeklēt Ķīnu, dienā izdzer 6 litrus ūdens, kāpēc, ka nē. Un, jā, nu, labi, mums bija tādas ūdens filtrācijas pudeles speciālā tādā, to mēs maucām. Ja būtu jāpērk, tad tas ir crazy dārgi. Nu, veikalos vēl to ūdeni visur pirkt. Nu, mums nebija naudas vienkārši vispār. Tāpēc mēs tur labi filtrējām. Pāris reizes arī mēs tomēr uzsēdāmies kaut kādām problēmām veselības. Bet ļoti minimāli kaut kāds. Vai tas bija kaut kāds ūdens no kaut kurienes. Tur kaut kur iedzērs vai kaut ko. Jā. Vai arī kaut kāda vienkārši tur drūmais sals dūriens. Kaut kāds šitie visi karsoņi. Nu, Tie karstumi tur bija drūmi. Bija tāda, nu, zinu, kad bija arī tur visādas vēderizējas problēmas. Tev. Nu, tu jā, brauc bet... ar iteni un tev vajag ātri kaut kur nu, krūviņos. Paskriet malā. Bet, zini, Ķīnā jau nav kur paskriet. Tur visu, nu, tā kā Latvijā, tu tur brauc 10 km caur mežu, ja? Jā. Tur visur, nu, visur cilvēki, nu, visur, tur viss ir tā kā... Nu, bet tas ir vairāk viņiem tā piekrasta, viss ir baigi, ja visi Ķīnā, ja? Viss varbūt tuksnes. Nu, tuksnes, nu, jā, varbūt ne, bet, jā. Nu, visur ir dzīvība. Nu, protams, ka tur nav jau tā, ka viss ir pilsēta, bet tur jā. Varbūt kaut kāda lauki, kaut kāda, bet tur visur ir cilvēki, tur rosās, visur viņi ir. Mm-hmm. Tā, ka tur būtu... Es domāju, viņi arī viņi ir arī pieraduši. Nē, viņi ir, jā. Kāds ar ātrām kājām tur aptupjās. Nu, viņi patās. Paši droši vien to dara. Es domāju, jā, jā, jā. Viss ir tā diezgan ok, bet, nu jā, Ķīnā bija tādā ziņā liela, viņa drausmīgi liela. Mēs arī tur pusi ir, nu ne, nevis pusi, bet lielāko daļu vilcienu nobraucām. Jā. Mums bija vīza mēnesi. Ok. Tur izbraukt visai Ķīnai cauri pa bēdas riteri, bet ir tādi, kas... Līdz kurieniem jums bija jātiek? Ķīnā. Mums bija jātiek līdz Lausai. Nu, okay, jā. Nu, tad Laos kaut kāds robežu punkts, ja, kas... Nu, jā, jā, jā. Nu, tas sanāk pašos Ķīnas, principā, droši vien arī ir. Un tad tālāk dienvidu austrumu Āzija, ja? Jā, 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 jā. Jā. Tā, nu jā, tu teici, tā aizem Bankoku tur... Mm.
Nu jā, sākumā Laosa, tad Taizemi, jā. Tad Malaizija. Laos ir tāda ļoti, man liekas, nu, par Laosu nav dzirdēts, ka tas būtu kaut kāds, nu, tāds standarta turismu galapunkts. Jā, nu, droši vien. Kāds tev atmiņas par Laosu? Nu, nepieradināta tāda, nu, tāda, kaut kādā ziņā varētu teikt, ka tāda lētā Ķīna. Lētā Ķīna, jā. Nu, man liekas, Ķīna viņi ir pārpirkusi. Tā kā vismaz īpaši to ziemeļu pusi, nu, tur tā kā, nu, arī tur, man liekas, visi ķīniešu valodā gandrīz vai, nu, nu, viņi tur investē smagi iekšā. Diezgan aktīvi nu, jā, to dara, jā. Jā, un, nu, to arī, jā, nu, protams, es arī to saprotu. Nu, nu, tā, nu, viņi tāda, nezinu, kaut kā, mēs jau arī, tik, nē, tas ir tas plus, nē, nevis plus, bet turbūt mīnus tādai velo braukšanai, ka tu nebrauc nekāds līkums vairāk tad. Nu, jā. Tu brauc tikai tur, kur tu jābrauc. Tagad vienu gadu jau norulējies, jā. Tur nav tā, ka, zin, au, tur, tur tāds, tur 200 km līkumi viņš izbraukšana, nepaldies, tur, nu, vienkārši tur, tāds besis jau ir kaut kādos brīžos, ka tu vienkārši, nu, protams, ka tu tur esi, tu tur, nu, tajā dabā, nu, tu visu to izbaudi, bet, nu, ne, ne jau visus vakars tu izbaudi, nu. Nu, Lausa, jūs vairāk tikai izskrējāt cauri vai arī pakavējāties? Jā, vairāk jau mēs izskrējām, mēs tas, jā. Nu, līdz galvaspilsētā mēs tikām, tur, tur mēs padzīvojām, varbūt, kādu nedēļu. Tur kas ir Lausa galvaspilsēta? Mēs, ka Vientiena, es nezinu, kā viņi tagad latviski pareizi, es zinu, kā angliski viņi uzrakstīja, kā viņi kartē, bet, nu, kaut kāda ir Vientiena, kaut kā tā, kaut kā tā. Jā. Tur ir daudz vēl bīstams teritorijas, tās mīnas, no Vietnamas kara, tur tās mīnas ļoti daudz nesprāgušas, ir tikai tur diezgan daudz, kur nevajadzētu vienkārši tā pa mežu vandīties, ja tu nezini, ko tu dari, labi, ka mēs to nedarījām, bet… Tāpēc kā Latvijā ļoti daudz nesprāgušas mīnas. Nu jā, nu tur gan drusku liekam vairāk, es piedāju, ka tur vēl ir tā, ka tur daudz tā kā tur diezgan aktīvi. Jā, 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 nu… Žēl, ka ziloņas neredzējām. Tur bija kaut kā, man liekas, kaut kādas vietas, man liekas, tur bija kaut kāda rezervāta, ka mēs braucām cauri, un tur bija tāds stīgas tur ziloņu takas, jā. Bet, nu jā, tur to mums nesanāca. Nu jā, nu tāda kaut kāda, nu nezinu, zin kā, mēs tur tādu ceļu vairāk tusē, visu laiku pie ceļa tu esi, un baigi. Bet droši vien, kad bišķiņās bija tāds, nu, arī jau Ķīnā iebraucot un sākās vasara, drusku tāds atvieglojums no tās ziemas bišķiņās, tā kā… kā saka, tikuši ārā, lai arī tas plus 40, droši vien. Cik ātri bija tā, kā saka, nu, pašiem jums uz savu sādes tā pārēja no ziemas uz vasaru? Cik tas bija strauji? Ziemi jau mēs tikām vaļā no ziemas jau Irānā. Palielam mēs nobraucām lejā no kalniem, iebraucām Irānā. Viņam jau diezgan ātri palika karsts, un mēs arī nekad neatgriezāmies vairs pie ziemas, pie augstuma. Mēs nezinājām, kas ir augstums vairāk. Jā. Jau no Irānas, jau principā vidus, nu no Teherānas jau stabili, tur jau 40, nezinu, nu tur kā kuro dienu, bet nu, jā, kāda tā pārēja, tur šeit nenormāli strauja, nebija tā, ka mums bija tās Latvijas pavasars 3 mēneši, tur tā lēnām var ieskrieties, tur viss tā diezgan ātri notika, bet, nu, tā ūdens dzeršana, tā bija jāpierod drusku. Kamēr piešaujies, ka tev, nu, kā tas ir 6 litrus ūdens izdzert dienā, tu pārkrāvies to riteni, pārkrāvies to ūdenes, tu nu mauc vienkārši un trekterē, nepārtraukti, jo, nu jā, nu mums jau arī tie riteņi ir apkrāmēti riktīgi smagi, nu, kalni. Un tad, kad tu biji, tad respektīvi no caur Laosu Taizeme, Ķīna ir arī vairāk vai mazāk izskrējā cauri. Jums jau, nu, tā, ja jūs braucāt uz Laosu, tad jūs tos, nu, teiksim tā, uz Ķīnas, kas tie sanāk austrumus, īsti pat nu, neizbaudījāt. Tur tās visas Hongkongas un visas šitās trakās pilsētas, līdz turien jūs nedapērāties, vai ne? Nebijām. Mēs bijām Chengdu, kas bija droši vien lielākā pilsēta, ko mēs redzējām Ķīnā. Un... Jā. Tur Chengdu, jā. Kaut kādi Panjihua, es nezinu, es nepareizi izrunāju, tā arī tādā mēs arī bijām. Chengdu mēs tur kaut kādu, varbūt, nezinu, 4 dienas palikām, tur bija arī couchsurfing hosts, mums tur bija viens amerikānis, kas bija apprecējis ķīnieti, un viņam tur bija kaut tā kā ferma, kaut ko viņi tur ķipa audzēja, bet, nu, viņi tur mums vienkārši čiloja. Nu, vienkārši amerikānis, nu, viņam tur... Nu, jā. Atļauj, tā vienkārši tur. Ķīnā dzīvē. Protams. Nopirku fermu Ķīnā, bišķi tie pats dzīvoši. Kaut mēs tur Jāņus svinējām, es zinu, kad es drosmīgi sadzēros un tur kaut kur nokrita riteni. Ja kaut kādā veļas auklā iebrauc. Aha. Vajag labi bija, bet nu.
Mums te Latvijā arī bija šī teiksas, ka pa mežu vizinās ar kvadrām un auklis pāri. O, jā, tas arī... Tev ar Ričuks sanās, tad tu esi piedzīvojis to savu sādzi. Tas gan bija turši, tas bija pagalmā un tā bija veļas auklis. Visām apenēm vēl. Apmēram, jā, bija emocionāli. Jā, bet jā. Kas tur vēl, nu Ķīna, jā, es nezinu, zin kā gribētos tā normāli aizbraukt Ķīnu, nu gribētos viņu arī tā kā tūristam redzēt, tā normāli, ka tev ir nauda, tev ir laiks, tev ir, nu labi, laiks mums bija, mums nebija nauda, nu jā, ka tur, es nezinu, tur mašīnu īrēt, pabraukāt tā kārtīgi, nu nezinu, īstenībā, cik tas ir viegli tur to izdarīt, bet man liekas, ka var, noteikti, ka var, jā. Ka tas nav arī nekāds baigi šausmīgi neizdarāmā lieta. Nu labi, un tad, kad taizemē, tad Ķīna, Laosa, no Laosa uz taizemē iekšā, jā, pa taisno. Jā. Tad taizemē atkal bija nākamais tāds stopiņš bišķiņās, jā, tur pa... Jā, bet tur bija jāsaprot, tā kā, nu kā mēs šito pabeigsim. Mēs tā kā tuvojamies tam okeānam, tā, jā. Ka tur nebūs sauzemi vairāk, tur nevarēs vairāk ar vilcienu, ar ritenī vai kaut kādu autobusu braukt. Jā. Tad jādomā, ko tu darīsi, kur tu lidosi, tev kaut kāds biļets jāpērk, kaut ko par to jāsāk domāt. Tad jūs lidojāt arī tomēr, ja beigās, lai arī tas sākotnējais plāns bija tā kā bez, nu, neizmantot lidmašīnas, ja? Nu, jā, nu, varbūt tāda, es ka nezinu, vai mēs tā reāli uz to paļāvāmies, jo, nu, tomēr, piemēram, nu, tās, okay, tu vari tikt līdz, nu, tam pašam Balī, varbūt tu varētu kaut Papua Jaungvinei, varbūt būtu vēl tuvāk, bet, nu, palielam pēc tam, un kaut kādas tur jahtas stopēt, nu, to var izdarīt, var paveikties, Moška, visādi ir tur arī portāli, kur tur meklē, tā kā, cilvēkus, kas tur palīdz uz jahtām vai kaut kā tā, bet... Bet tāda sabiedriskā transporta nav, nu, uzstība prāmi, kas, teiksim, ceļo no tās pats, no tās pašas, kas tur, Indonēzijas uz tālāk, uz... Man liekas, ka cik man zināms nav, nu, tur lido cilvēki. Nu jā. Ne, varbūt jau, kad kaut kas, kaut kāds kravinieks, kaut kāda kuro, ne, šitie te kruīzi droši vien, kad tu izinās. Nu, tas drūmi dārgi droši vien, viss tur būtu, un mums bija, mums jau arī saprot tajā brīdī, nu, mēs esam tagad Bankokā, tas bija, man liekas, 15. Gada septembris, bišķiņ jau gads ir pagājis, gadu mēs esam ceļojuši, kaut kad jau jāliek punkts arī tam pasākumam, nu, nav jau tā, kad izklausās, ja viss paigi interesanti, bet mums jau besis arī kaut kad bija, nu tā, ka viss bija baļi. Es šaubām. Viens otram tā kā ir izbesījuši drūmi un tur... Jā, nu loģiski. Kaut kā tā vajadzēja bišķiņ arī... Gribējās arī pabeigt. Nu tā kā, nu viss... Vai tiekam uz to Jaunzēlandi un... Nu tad jau tā mēs sapratām, jā, nu kad... Ok, nu mēs esam diezgan jau ilgi maukuši. Kā varētu braukt uz Austrāliju. Tur varētu vieglāk. Nē, nu, uz Austrāliju varētu dabūt droši kaut kādu kuģi. Varbūt no Balī varētu, es pieļauju, ka tur ir kaut kāds jahts vai no Papua Jaungvinejas gan jau. Kaut ko varētu dabūt tur, nu, diezgan tū. Bet tad atkal, nu, kad tie Austrāli, viņi ir tik liela atkal, viņi ir dārga. Tu nevari tur tā vienkārši, tā nav Dienvidu Austrumu Āzija vai Kazahstāna, Krievija, Kaukās, vai nekur tu tur vari pa kapeikām dzīvot. Jā. Nu, tur nevari. Tu pat esi pie... Nu jā, un... Nu, tagad te jūs Austrālijā nemaz netrāpējāt, pat taisno aizlidojāt uz Jaunzēlandi, jā? Uz Christchurch vai... Nē, mēs bijām aizlidojām uz Oklendu. Uz Oklendu. Jā. Sākumā uz Oklendu. No Balī, jā? No Balī, jā. Nu, okay. Mēs izbraucām cauri visai Javas salai. No Džakartas līdz senāk tur, nu jā, līdz Balī. Nu, kad senāk tās mazās pilsētnes, un tad ir prāmi no tās Javas uz Balī. Jā. Nu, pirms tam, protams, mēs padzīvojām bišķiņ. Tagad ir Javas sala. Kas ir Javas sala? Kur ir Javas sala? Nu, Indonēzija sastāv no... Jā. Tas viņam tur ir Javas sala ir centrālā, kur ir galvaspilsēta Džakarta. Sumatra ir augstāk vēl bišķiņ. Sumatra ir tuvāk šitai te Singapūrai. Un Balī ir vēl viens sals. Nu, viņi ir daudz sals, un katrai salai ir tāds sals nosaukums. Java ir tāda. Ā, pagavu jūs lidojot no Balī. Mēs no Balī, jā. Es savā galvā izlīdzu Bankoku. Nē, no Bankokas. Man tur man sals. Nē, nu, mēs sapratām Bankokā, mēs izdomājam to plānu, kā mēs mauksim. Tad mēs, tur mēs sazinājāmies pēc Bankokas, pēc tāda 40 naktas Bankokā, mēs pamēģinājām. Kā ir, cik mēs varam nomīt 24 stundās, lai tāda baigi labā doma tajā vietā. Jo es tur neesmu braucis ar riteni 40 dienas, tik izdomā, o, es pabraukšu tagad 40, bet 24 stundas. Bet man liekas, ka pat var nomīt vairāk nekā tad, ja tu esi nominies, nezinu, 100 dienas pēc kārtas. Jo. Nē, nu pēc kārtas, jā, bet jo, tas bišķiņ tāds svaigumiņš ir. Bet bišķi pa ilgi tā pauze bija, bet pauze, nu atkal tās sites kaut kādas, jā, nu tur viss tā. Bet nē, nu mēs jau mēs kaut kādu 240 km tur nomocījām. Bet, nu zin kā, tur ir lietas pa naktī, kaut kāds besis, viss tumšs, tur nekā nav. Nu, jā, jā. Nu,
karstums, protams, visu laiku. Es jau pat esmu neatceros, vai kā tas ir tādā karstumā, nu tā kā regulāri. Jā. Nu, apmēram, jo tā kā bija tagad Latvijā, vai ne? Bija jēstri mums te. Nu, pilsētā. Priekš mums lietiņiem. Nu, jā. Tā kā, nu, tā kā, vat, tad, kad bija pirms Jāņiem, tas 30 kaut kas, bet tā kā pilsētā. Jā, tāpēc laik, kad vēl tas mūri, tie visi tie asfalts ir uzkārts, rītiņš dod pretī tev apakaļ, tā kā tu jūties tādā viegli iekurinātā pirtiņā visu jā, laiku. Jā, jā, jā. Un pa nakti tas pats un visu laiku. Mm. Un, nu jā, bet, nu jā, tad mēs to Bankoku, sanāk, nu jā, tas bija tas, tā, nu, droši vien, kad sanāk tas tālākais posms, ko mēs nominām, sanāk no tās Ķīnas Panžuhua līdz Singapūrai. To mēs visu gabalu nobraucām tad nepārtraukt riteņiem. Tas jā. Tāds, tur nekādas sabiedriskie transporta pa vidu nebija. Tur mēs tīri un bija forši. Vispār bija baigi forši, bet, nu, protams, kaut kādā tur Bankokā, nē, ne Bankokā, bet beigās taizemē bija žēl, kad, jā, nu, kad, nu, jā, nu, ka mēs tikai minam. Mēs tikai minam pa ceļu. Tur šosē, ganīs, vai kaut kāds brauc, paliet benzīntanko. Vai pie benzīntanko, vai kaut kādās tur rīsu lauku tādās būdiņās. Un tāda, nu, tur neizbrauc, tur kaut kāds turismu objekts apskatīt, tur neizbrauc apstīties, tur kaut kāds ūdenskritums vai tur kaut kādā upe kalnu, kur var papeldēt skaisti forši, tur tikai mauci vienkārši, jo tev tāds jau ir kaut kādā ziņā varbūt drusku pa daudz. Nu, jā. Un jā, un jā bet, nu, ot, tad mēs bijām Malaizijā bija forši, tur mums patika. Tur atkal, nu jā, taizemē angliski maz saprot. Nu, tomēr varbūt tur tajās turismu pilsētās lielajās, bet tādi parasti iedzīvotāji mazāk, bet, nu, Malaizijā vieglāk. Tā ir atkal musulmaņu valsts, bet viņi droši daudz citādāk nekā. Nu, viņi ir tā kā, nu, jā, kāda ir brīva musulmaņu valsts, un kāda varētu būt, ja tur nav, nu, teiksim tā, cilvēktiesību pārkāpumi dienas kārtībā. Jā. Forši, nē, nu, forši tur arī, nu, tomēr arī. Zinu, es atceros, kad Irānā bija tāds, tā, ka tu Irānā, Teherānā es pieķēru sevi, kad Teherāna bija pirmā vieta un, laikam, vienīgā vieta Irānā, kuras, tā kā vīrietis varēja runāt ar jaunu sievieti. Vienkārši, tā kā, viens pret vienu. Nu, Malaizijā tā nav problēma. Nu, tur, tā kā, mūs uzņēma, tur mums hostoja sievietes, meitenes, tā kā. Jā. Nu, Irānā, nu, nē, nu, tā kā tas ir. Tur es tīvi nevarēja runāt. Nu, vienkārši, jā, tur nekad nerunās. Tad viņa tur būs kaut kur, varbūt viņa redzēs, bet viņa tevi nerunās, viņa tādas tiesības nav. Viņa, okay. Tur runās ar vīriešiem tikai. Tur sievietes atsevišķi, vīrieši atsevišķi, arī mēs bijām skāzām Irānā. Tur arī Laura bija savā ballītē. Vīriem savu ballīti. Nav viena ballīti. Okay. Nu, varbūt tur. Nu, labi, bet kā Laurai gāja, visi, teiksim, no šīs te musulmaņu valsts, nu, tās, kuras ir konservatīvākas, kā Irāna, pieņemsim. Ja viņi taču, nu, tu, jūs turējāties kopā viskā, kā kompānija. Jā, jā. Nē, nu, skaidrs, ka tur, nu, ja noteikti grūtāk gāja, nu, tādā ziņā, nu, tur kaut kāds, tas kaut kāda uzmācība, varbūt tur no kaut uzmanība kaut kāda lieka no kaut kādiem čaļiem. Tur, zin, kaut kāds čels ar moci, tur kaut pļurku tur brauc, viņus laik pakaļ kaut ko tur piesējās. Jā. Ja mēs jau nebraucām vienmēr barā, nu, tā kā mēs braucām tur katrs tiks savā tempā, jā. Tad mēs visu laiku satikāmies ik pa 20 km, tu nobrauc tos 20, tad sagaidi visus un tad atpūšaties un tad brauc tālāk katrs savā tempā. Un tad tur tā kā, nu jā, tad Laurā bija kaut kā tā, nu, protams, kad mēs jau tā kā tik daudz bijām un zinājām, kad mums vajag kaut kādu to stāstu. Nu, mēs tur bijām, vienu brīdi mēs bijām Laura precējušies, tad vienu brīdi mēs bijām brālis ar māsu, nu, tā kā, okay. Nu, jā, vai, viena sieviete, tā kā tas nav pieņemts, ka viņa varētu ceļot vienu pati, tā kā mums bija kaut kādi stāsti izdomāt, ko mēs tur tā kā. Bet kompānijās, tad, kad jūs pieņemsim, nu, nezinu, labi, par kāzām tu jau teici, tur bija viena bāla, otra, bet, nu, pārējās kompānijās, kur jūs palikāt kaut kādās vietās pa nakti, tur, nu, nesaskārāties ar to konservatīvismu un tādā kontekstā. Nu, jā, nu, tur jānošķir, droši vien ir Teherāna, pavisam cits stāsts, tur tā kā pavisam, tur, jā, nu, mēs tur tusējām, tur ir kaut kādiem studentiem, jā, nu, viņi tur arī vīrie, nu, tā kā meitenes puišiem pavada laiku kopā, tā kā brīvi pirms laulībām vai kaut kā tā, viņi tur iedzer kaut ko arī, kaut kādu alkoholu vai tur kaut ko uzpīpē. Nu, tur noteikti tā patās ir visi YouTube un Facebook un viss pārējais, un tomēr jau tas redzējums bišķiņās paplašanās noteikti. Nu, vismaz jaunajai paaudzei. Īpaši tur arī baigi izmainās. Ir Ziemeļa Teherānā un Dienvidu, tur arī baigi liels izmaiņas. Laukos, nu, es saku, mēs nekomunicējam vispār ar sievietēm. Vispār. Tu jā, nē, bet es domāju, kā ar Lauru pieņusim. Nu, jūs visi braucat kopā un kā Laura jutās. To tur, kur nē, tas. Nē, nu tas jāprasa Laurai droši vien. Jā. Kā viņa tiešām jutās. Nē, nu, teiksim, jūs nejutāt kaut kādu tādu, es domāju, tādu, kā saka, ne tik daudz kā jutās, bet, nu, reāli kāds tas,
kāda tā situācija bija. Nu, tie ir tā, ka jums tur, nezinu, nelika jums tur katram savā istabā gulēt un kaut kā tā, ja vienkārši jau, kopā ka, braucāt. Nē, tāpēc, tā kā mums bija tāda maska. Nu, tā kā mums bija tas, mēs esam brāls māsa, jā, okay. tas tur mums kaut kāds brālēns, tur vairāk mēs ģimenes esam, tāpēc mēs varējām, ja noteikti, es domāju, ja tā nebūtu, nu noteikti, kad viņi nepieļaut, es domāju. Mm-hmm. Nu, jā. Skaidrs, jā, atradāt, nu, protams, visās dzīves situācijās var atrast, kā izlīferēties. Nu, jā, nu, tā kā, jā. Es jau nedomāju, ka viņi arī justos baigi komfortabli, ja viņi, nu, tā kā tomēr tā ir nepazīstama vieta, tev tur pilnīgi kaut kur nošķir. Jā, nē, nu, patīkami. Nu labi, no Balī lidojat uz Jaunzēlandi, bet Jaunzēlandē arī viss vēl nebeidzās, nebija tā, ka aizbraucāt iesprost. Restīt, tas nobeigums vispār bija sarunāts tāds, ka jūs braucat un ieliekat mietu ar norādi uz Rīgu vai uz Latviju. Jā, es neatceros. Cik tur bija kilometri uz tās zīmes? 18,000 kilometri. 18,000 kilometri, jā. Jā. Nu labi, bet tā tad, nu, restīvi, tas nenotika uzreiz, kad iebraucāt Jaunzēlandē. Jūs tāpatās, nu tā tad, restīvi, no Balī ielidojāt Jaunzēlandē, tur kaut kādu laiciņu, vēl diezgan labu laiciņu arī pavadījāt, vai ne? Jā, protams, mums jau, nu kā, naudas nebija atkal. Mēs visi bijām iztērējuši, lai tiktu uz to Jaunzēlandi. Tas tomēr ir trīs tur, avio biļetes, un mums ir visu to bagāžu. Jā, kā jūs bagāžu visu ar lidmašīnu vidāt, ja bija kaut kādi. Visa lidmašīna, jā? Jā, nu mums kriču vienkārši bija. Nu tagad to riču kielīts kartonu kastē, un nu, tad tu sakrāmē tajā kastē, ko tu tur vari. Nu, cik mums tur. Mēs bijām laikam paņēmuši trīs cilvēkiem, tikai četras check-in somas. Jā, tikai 20 km, kilogramu katra, un tad sanā. Nu, un ričuki? Nu, tie ričuki arī bija pamatā ričukas. Jā. Tu jau vari ļoti lielā daļā starptautiskā avio sabiedrība, tu vari riteņus. Mm-hmm. Vienlīdz un kartonu kastē, nu tev nestandarta bagāža, bet nu, lielā viņu liek iekšā un tā kā viss ir faini. Mm-hmm. Kā kuriem tur kādas, kur tā politika, bet mēs jau arī baigi daudz ko izmetām. Tā kā vienkārši, zinu, mēs bijām tajā Balī lidostā, mēs tur vienkārši svērām, ko mēs varam, tur pusi vienkārši nafīgi. Viss labi, nu kaut kāds, nu kas tam mums tur bija, nu reāli, kaut kādi, mēs kaut kādi bišķiņi tādi. Bomžāras bijām drusku. Jā, jā. Nu, tāda, nu, reāli kaut kāds vecas drēbes, kaut kāds tur smirdīgs. Nu, nekā jau mums nebija reāli. Nu, okay, nu, tas kaut kāds tur elektronikas fočiks, kas tur kaut kas. Nu, jā. Dators kaut kāds, un to jau man tur, okay, to jau var paņemt arī iekšā, vai mugursomā, vai ne, carry on. Kaut kas tur, es zinu, nu, tur bija, Ivars bija kaut kāda sēra, kluci, dabūjis tur. No kaut kāda vulkāna. Jā, jā. Nu, tā Indonēzijā, un tā viņam tur. Tam to. Bija sentimentālā vērtība. Nu, Ivaram Jāni. Jā. Okay, okay. Bet mēs liekas, ka viņš tur atstāja to lielāku. Un tad mēs tur piedāvājam kaut kādiem cilvēkiem tajā lidostā, kaut kādiem darbiniekam, vai nevien tas sērklus. Jo, nu, mēs tārām uzsarā negribējāt gluži. Un tad Ivars kaut kādu mazu gabaliņu paņēma laikam līdzi. Nu, viņš tāds liels, nu, tas bija šitā sērklus. Tas varētu nesaprast pārējie, zin, kā Ivars citu reiķi, tā ķipā, man šo svarīgo sērklus. Tu tur izmet ārā kaut kāds drēbs, man sērklus vajag. Jā, nu tad mēs sakrāmējām visu un lidojām. Jaunzēlandē, nu, Oklendā mūs sagaidīja, tur arī atkal kaut kāds tāds nenormālais viesmīlības stāsts, ka tur bija, zinu, kad Ivara māte bija, Ivar Mārtējā laikā strādāja vienā viesnīcā, es pareizi atceros, un viņa bija kaut kāds viesis bija atbraucis no Jaunzēlandes. Viņa tā kā tāda fūrija tur uzreiz lenetās viņam virsū. Tā kā tur mani bērni, tur mans dēls braucis Jaunzēlandes. Viņa iztāst to stāstu, un tam iepatikās. Jā. Tādam, tur tāds, nu, lopīts tāds. Jā. Es tagad es piemirsu šobrīd tieši konkrētu viņu vārdu, un es to jūtos ļoti sūdīgi, bet nu es ceru, ka viņš to... Bet nu vietējais vēl attiec? Nē, vietējais mm-hmm. kīvī, tāds maziņš hobits, tāds onkulīts. Un nu, ot, viņš mūs sagaidīja, viņš mūs aizveda savu māju, viņam tur pat ne Oklendā, bet tur vai Hikī sala, mm-hmm. tur tāda diezgan maziņa saliņa, tur nu vinda arī tavs, un tur viss tad beig skaisti. Jā. Nu jā, viņš tur aizveda un izmaksāja mums tur kaut kāds hosteļus, kaut kāds pirmās dienas un, kaut kādu naudu aizdeva, viņš pat man aizdeva kaut kādu pirmo. Jo, nu, naudas mums nebija atkal. Un Jaunzēlandē, nu, tā kā tas ir šoks. Tik, cik viss ir lēti, tā kā Indonēzijā tik viss pietiekam dārgi Jaunzēlandē. Un tur tā nauda, kas bija, viņu vienkārši izkusa, tā kā, vienkārši mums nav. Un, nu, mums jau vajadzēja kaut kādu naudu, lai tiktu uz to pits savu. Tāpēc mums katram vajadzēja atrast darbu. Un to mēs arī paguvām izdarīt. Kur, kā kurš, katrs norīk, ko mēs tur meklējam visādi darbiņu sākumā.
Jā, kurā jā. Vietā tur sākumā pamēģināju, ot, tur tāds tā kā uz ielas vākt ziedojumus. Tāda interesanta lieta. Vai grūti, nenormāli grūti. Es jau teicu, ka man nepatīk lūgt un tur vēl. Jā, jā, jā. Vēl tur jāpārēc. Tā ir vis, kā saka, vistiešākā forma lūgšanā. Jā, un tur jau, zin kā, izīja būtu vienkārši tāds spainīts saigāt un tur vākt ziedojumus, bet tur tu principā vāt, nu tu, tā bija tāda liela labdarības organizācija Oxfam. Jā. Algu, labu, ļoti labu algu maksāja visiem tiem cilvēkiem, kas pie viņu strādā, bet tev bija arī kaut kāds kvots, cik tev jāsavāc, un tev bija jāsavāc, tev nepietiek, ka tev vienkārši noziedo naudu, bet tev bija, ka viņš iedod savus kredītkartes datus, nu viņš principā tev kā pastāvīgs donors. Nu, kā tu mēnesi no viņa. Jā, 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 kaut kāda okay. Naudiņa. Nu, labi, Jaunzēlandē tā naudiņa nav liela, bet nu tik un tā tas ir commitments, nu tā kā arī no tā cilvēka, tā apņemšanās. Jā. Nu, grūti, nu, tā kā tev tiešām ir jāmāk pārdot tā labdarība tur, un nu, tas nav viegli, un tev jau tur tā apmācība ar nekāda nav, un baigi tev tiekšā un mauc. Tagad, nu, ja tu trīs dienās nevienu nevar savākt, tad es jau paldies uz redzēšanos. Jā. Es laikam pats turpat ne, es aizgāju ātrāk višķiņu, man, es tā kā, man bija vienkārši tā, ka tu jūties sūdīgi visu dienu, nu, tā kā tāds, nu, tā, ka tur vāc stulbu sajūt. Un pēc tam es pārvācos, nu, tur bija arī, mēs bijām satikušies tur latviešiem, Oklendā, un tad tur viena meitene mēs pārvāt. Viņa bija jau ilgāku laiku Jaunzēlandē, viņa jau bija kaut kur strādājusi, tad mēs braucām uz Dienvidu salu pie viņas tur, kur viņa iepriekš strādājusi, retināt ābolus, un tad ābolu ferma. Nu jā, kā tad nesauc par fermu, ābeļdārs, tāds liels plantācija. Jā, jā. Tu tur vienkārši tu ņem nost ābolus, tā kā tos kaut kāds bojātos, vai nu vienkārši viņa padaudz. Nu, sortē, ne, jā, jā, jā. Un no turis mēnesi pastrādājumi, pēc tam es pārcēlos arī bišķiņ citu vietu. Tu saki, es, jūs tā kā, nu, es tevi tajā Jaunzēlandē, jūs bišķiņ aizgājāt katru savu ceļu, jā? Jā, nu, tas, protams, bija arī tādā ziņā. Bišķi nu, plānot arī, jā? Nu, kaut kā, plānot varbūt nebija, vienkārši, zin kā, tā kā, nu, nebija tāda sentimentāla, ka mums tu obligāti jāturās kopā, jo visi jau bija noguruši viens no otra drusku arī. Nu, arī bišķi. Gribēja tā bišķiņa atpūsties. Bišķi savu vietiņu. Nu, jā, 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 jā. Tomēr tas ir gandrīz kaut kāds tajā brīdī pēc otrs gads. Loģiski, jā, jā. Kaut kā bišķi vajag atpūsties, un Ivars palika, Ivars, ne, nu, Laura vispār palika tajā Vaihiki salā, jo viņai bija pieredze, viņa bija Skotijā strādājusi viesmīlības industrijā. Jā. Tieši un tur, nu, ar tādu pieredzi tur īzī darbu dabūt visu, bet viņi arī bija ļoti zinoši, viņi bija zinoši tur pa vīniem un tādām lietām, un viņi arī palika tādā vīndarītavas restorānā, un viņi tur diezgan labi strādāja, viņi pēc tam arī tur palika vispār, nu, principā visu laiku viņi palika Jaunzēlandē, viņi tur apmēram ap to vietu arī strādāja. Ivars, cik ilgi jūs bijāt Jaunzēlandē kopā? Es biju 6 mēnešus, viņi pa Ivars ar Lauru palika ilgāk, Ivars joprojām ir Jaunzēlandē, bet... Nu, viņš gan tagad bija arī Latvijās brīdī, kaut gadu. Tā, viņš ir apprecējies tagad ar Jaunzēlandieti. Tā šautauts Ivaram un Amberai noteikti šo okay. Klausīsies. Amber varbūt nu, Ivars iztulkos. Jā, jā. Droši vien. Un Laura palika droši vien pat ilgāk, biškākā, vai, drusku vairāk kā gadu. Viņa palika, tur bija vēl iespējas palikt. Un cik ilgi tu paliki? Es paliku 6 mēnešus. 6 mēnešus, un 6 mēnešu, tas tā beigās tā kulminācija, tas noslēgums bija šis te brauciens to pits sali, ja? Jā. Tas bija, kā jūs teicu, laikam 16. Gada maijā, mēs tur bijām visi kaut kādu naudiņu sapelnījuši, mēs bijām to zīmi dabūjuši. To zīmi mums uztaisīja Latvijas valsts meži, laikam tas pats, laikam daļmat meistars, kas tērvetis tajā dabas parkā, tās visas tās figūras taisīs. Tad viņš mums uztaisīja to zīmi no Latvijas ozolkoka. Jā. Un tad tā kā ar Latvijas ārlietu ministrijas palīdzību, tad mums ir diplomātisko pastu, viņi atsūtīja uz Jaunzēlandi. Jā. Un tad Ivars viņu tur saņēma Oklendā, es jau biju citur, Laura bija, nu, Laura bija citur, tad mēs katrs savā vietiņā un, nu jā, un tad mēs sakrājām pietiekam daudz naudu, lai aizlidot uz to. Pita salu un apakaļ. Jo tur laikam vienīgais veids, kā var nokļūt, ir ar nu, bez mums ar privātu lidmašīnu, ja, kas izklausās traki, bet nu, restīvi var. Nu, tur ir tā, ka uz to Čatamu salu, uz to lielo, nu, tur ir viena tā lielā sala, tā Čatamu, kas ir blakus, uz to var aizlidot, tur ir reizi. Kaut kādi tur, nu, vienkārši naudiņas jāsmaksā. Jā. Bet tam tev, jā, tev ir tur tāda maziņā lidmašīna. Nu, jānolīst pašam savu lidmašīnu. Piecvietīgi, jā, kaut kādi, kas tur lido uz to pita salu. Nu, var jau arī drušiņi ar laivām vai kaut kā, bet, nu, tas bija mums ārtākais veids, un tas tas vienkāršākais un zināmākais. Un, ot, tad mēs tur bijām, nonācām, nokļuvām, sarunājām, mums bija ļoti veiksmīgi tā, ka mēs palikām tajā viesnamā un tam īpašniekam, tas īpašnieks tur sarunāja, ka mēs varam to zīmu uzstādīt tur patās blakus. Tam viesnamam un tā mēs arī uzstādījām.
norādi uz tālāko, ne, nu, no tālākās apdzīvotās vietas uz Latviju. Tā kā virzienu tur pareizi izmērījām visu un mums tur palīdzēja, viņš to stabu uztaisīja, tas pats čalis, kas tur tam pieder tas viesunams un viss tā kā tur, tur zolīdi. Un redzējām pirmo senākus tas. No Latvijas atsūtīja tikai pašu to virzienu radītāju. Jā, tieši tā. Tieši tā. Nu, un, redzējām, piedzīvojām pirmo saulēktu, laikam senāk, kurš tas nevajag, 14. Mājas. Nu, senāk. Nu, tur, protams, ir, tur ir tādas mazas saliņas, kas ir tuvumā, kas maina, kas ir lekušas no vienas uz otru pusi tai datumlīnijai. Jā, okay. Un tad vienbrīd bija tā, ka tā Čatama bija pirmā, kas svinēja katru gadu jauno gadu. Nu, gan pirmais jaunais gads, pirmais saulēkts, viss pirmais tajā visā pasaulē. Nu, tagad es nezinu, vai tā ir, varbūt tur, tur ir, zin kā, tās salas kaut kādas tur pārlec no vienas uz otru pusi, tad tur izdomā, kur es būšu, kurā dienā. Un, kad kāds un, svarīgs čālis kaut ko kavē, davai fiksi pārlecam. Nu, mērķi, jā, kaut kā tā. Un, jā, kā tā. Es taču teicu otrajā datumā, nevis trešajā. Nu jā, es uzlikšu kaut kādu, varbūt tagad tuvojamies jau beigām kaut kādu bildi ar to zīmi. Jā, ar to zīmi. Jā, tā. Tā, noteikti, kad tas brīdis bija tās bišķiņas sentimenta pilns, ka tu, ka tu, ka tu saproti, ka ok, es muguras ir tāds diezgan nopietns pārbaudījums jau pagājis. Un, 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 jā, un tas tāds, tik tur tāds lielais, kā saka. Tas brīdis bija tāds diezgan nereāls, protams. Un, jā, jā. Bet, nu, protams, ka tagad varbūt viņš vēl liekas vēl nereālāks. Tā kā, jā. Kad tā kā tas nav, nu jā, nu, ka es tur biju. Es, nu, tā kā mēs to izdarījām. Un, ritīgi forši, ritīgi forši. Jā, reizēm liekas, ka tā kā, nu, kad es nevarētu to otrreiz izdarīt. Jā, bet pārāk daudz visādi čakari kaut kāds tur, ko? Nu, labi, cik tev bija gadi, kad jūs izbraucāt? Man bija, cik man bija, kaut kādi 24, nezinu, kaut kā tā. Nu, tas ir bišķiņ savādāks dulums arī. Nē, nu jā. Tagad, tagad, tagad jau tricārā iesoļojuši un jau, jau bišķi savādāks tās domas gribas tā kā bišķiņās nomierināties un tā un kaut kur, kā saka, pie vietas pie, piemesties. Bet tādā ziņā es noteikti es zinu, ka es, ne, nu es zinu kaut kādu plānu, jo man ir, es gribētu kaut kāds, es nezinu, es tur sapņoju tur par, nu, līdz, teiksim, Dienvidu Afrikas Republika, nu, Afrikā izbraukt cauri riteni. Jā. Kas it kā nav nekas tāds. Laiku. Vienīgais, ko vajag, ir laiks. Tas ir viss. Nav, jo tas nebīst. To es arī gribēju prasīt, kādi, kādi Dainim ir, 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 kā saka, nu skaidrs, ka tagad tādā tuvā, tuvā pārdzamā nākotnē, tu jau teici, ka nekas tāds nav, bet, bet varbūt ir kaut kāda, nu jā, nu, tu tagad saka, ka tu Afrikai gribētu izbraukt cauri. Nu jā, nu man viss kaut ko gribētu. Es domāju, ka tas, tas lielākais dulums droši vien ir tajā, ka jūs to darījāt ar, ar šausmīgi ierobežotiem līdzekļiem. Nu, un skaidrs, ka, nu, restīvi, un bez laika ierobežojumu. Mm. Es domāju, ka es pieļauju tagad droši vien to darīt, un tad bišķiņa plānotāk, ar bišķiņa nopietnākiem, nu, restīvi, ar, ar vismaz tādiem līdzekļiem, lai tu vari tam visam izskriet sauri. Un, un, un es, es domāju, nu, tad, tad, protams, to var darīt, jo tas ceļotāji jau, kā saka, tas, tas, tas āķīts lupā jau ir, noteikti, kā saka, saglabājies. Tā ir tā, tas uguns ir iekurināts, un viņi nenodzēsīs, bet... Nu, ir jau tā, ka brīžiem tur tāds pats, ka gribētos būt vienkārši kaut kur, nu, kaut kādu, jā, kaut ko darīt. Ik pa brīžiem uznāk tāds sentiments tagad, nu, jā. Ā, cik tur bija tomēr forši. Tur nē. Bija grūti, bet tur bija tik nē. Kapitāli. Nu, tas ir tajās grūtībās jau ir tāda drusku tā sāle, zin kā. Jā. Ja būtu viegli, nebūtu interesanti. Pēc tam jau nebūtu ko atcerēties, droši vien. Nebūtu ko atcerēties. Bet atmiņā vislabāk paliek tomēr tās labās lietas, bet tomēr arī tās grūtības ir tās, laikam, kas nostiprina viņu tajā atmiņā. tās labās lietas. Jā, ne, un, nu, ne, visādi kaut kādas idejas man ir, nezinu, visādi plāni, varbūt kā to visu savienot ar kaut kādu tādu normālu dzīvi, lēno dzīves vietas. Ir varianti, varbūt, kad tu vari braukt pa posmiem, teiksim, nu, divas nedēļas gadā droši vien atlicināt, varbūt kaut kam tādam ir iespējams, un tad tu tur, nu, rīktīgi rūlē tās divas nedēļas, tad atbrauc apakaļ un turpin, un tad nākamgad varbūt atkal tur tālāk jau no tās vietas, kur tu biji palicis. Tas ir viens, protams, nu, kaut kad varbūt, jā, nu, redzēsiet tur kaut kādā citā veidā, varbūt ar moci. Ar moci, nu jā, tas plus tāds, kad ir ātrāk, tu var ātrāk kaut kur aizbraukt. Riteni. Nu, ar moci nav tāds 200 km lieki. Ar mocīts, da, let's do it. Nu jā, aizbraucam pie tā. Tur vēl tāds izaicinājums, jā, nu tur jā, jā. Kaut kādā grūtāk, kāpēc, davai, mocam. jā. Nu, jā, nu es tur esmu tas tiesības nulcis, tikai lēnām varbūt es uz to tā, tā skatos. Nu, nu, te jau ir īsumā, nav jau vienmēr jāmeklē kaut kas, kas ir nenormāli tālu.
Es domāju, mums te patās viss kaut kur tuvumā, viss kaut kas interesants. O, jā. Tie paši kaut kādi, te patās Tatri, Polija, Kalni, viss kaut kur Zviedrija. Nu, es nekur nāc bijis reāli. Mikro kaut kādu piedzīvojumu. To saka Dainis, kurš pārmodas pāri visai pasaulē. Es nekur nāc bijis. Mēs tur bišķiņ Irānā ar džekiem patusējām, jā, Kazahstānā, bet es tā nekur nāc bijis. Nekur. Viss jau priekšā, nē, nu tā pasaule, viņi jau vaļā. Liecies mierā, tepat Latvijā, tagad, kad bija tas, kā saka, Covid mums ir iemācījis bišķiņās paceļot tepat pa Latviju, tepat ir ļoti daudz ko redzēt, un, protams, kad šeit nav kalni ar baltiem, kā saka, galiem, jā, bet te ir ar savu šarms un vispārējais, tā kā, ja gribas izskriet un pietiek ar nedēļas nogalu, baigi ideāli, bet, protams, jā, nu viennozīmīgi, gribas jau izšaut arī tālāk kaut kādas tādas lielākas piedzīvojumas. Jā. Nu jā, es arī, es protams, nekad nebūšu, laikam, tāds, kā, un es arī negribu, laikam, būt, tas ir kā Kārls Bardels, nu, viņš forši rītīgi čalis, un es viņu ļoti, es viņu pazīstu, viņš man arī palīdzēja, tad, kad mēs domājām šo, par šo ceļojumu, nezinu, kas viņu tikos, es tās vērmanītī, un viņš jau tomēr bija tāds jau, nu, tiem, kas varbūt nezinu, es nezinu, vai tu atceries, kas ir Kārls Bardels, tas ir čalis, kas tur tikko pārairēja, tur, nezinu, tur, kur okejā viņš nav pārāja reiz. Okay, viņu pa SVH, man liekas, tur bija zvanīja. Jā, viņš tur, bet arī pirms tam viņš bija Sočiem, Ričku brauc, viņš bija ar skrituļslidām visai Eiropai pāri brauc, un tad, nu jā, tad bija tas laiks, ka mēs sākām, tas arī ja viņi runāja, tā kā, nu jā, viņš iedrošināja tomēr, un, bet nu, viņš paņēmis pilnībā tādu full-time adventure dzīves stilu, nu, kad viņš pa lielam iegājis all in. Nu, es tā kā domāju, ka es varbūt iešu olīn, bet nu, es neiegāju, es aizgāju apakaļ juristiem. Kas ir fine un kas ir okay, un man tas apmierina, man tas patīk, man patīk savs darbs, bet es arī negribu laikam tā, ka visu laiku, tas tomēr ir pārāk grūti priekš manis laikam, tomēr, nu īpaši jau Latvijas tirgu, man liekas, arī tu tur visu laiku kaut ko knapināsies, tur baigi grūti būs naudu, nevarēs dabūt sakasīt kaut kur baigi grūti. Jā, nu ja visticamāk, jā, ja tev ir kaut kāds papildus ienākums no nu, kaut kāds pasīvais, tad iespējams, ka šādu dzīves stilu var mēģināt piekopt. Bet jā, nu tie ir droši vien, ka no tā izdzīvot caur sociālajiem medijiem un tamlīdzīgi diezvai Latvijā ar Latvijas, no Latvijas valoma, Latvijas tirgu diezvai to var dabūt gatavu. Tā, kā saka, ir forši dzīvot mazā valstiņā, bet nu, tie ir, kā saka, tās, ja ne sekas, tad nu, kā saka, viena no nu, kā saka. Kaut kā tā ir, jā. Nu, protams, ne Latvija, bet, protams, ka valoda. Ja mēs visi, mums būtu kaut kāda otrā valoda vai pirmā pat valoda angļu, tad jau tu varētu, tad tur, zin kā, tev tur Nē, nu tieši par šo valodu, uzreiz, bet, par šo valodu tirgu arī runa iet, jā. Tieši tas ierobežojums, jā, ka tu darbojies, nu, teiksim, ja tu darbojies uz Latvijas publiku, jā, latviešu valodā, nu, tad skaidrs, tas dirziņš ir tik minimāls, ka tu neko iesāk. Mēs vienu brīdī mēģinājām, Ukrainā mēs bijām, mēs mēģinājām runāt tikai angliski arī savā starpā. Un tāpēc, ka tā kā, tu filmē kaut ko to savu pasākumu, nu, lai viņš tā kā, nu, jo tad tu mēģinām, zin kā, tu pārslēgties uz angļu valodu tikai tā, ka tu filmē, baigi grūti, tas izklausīsies nedabiski, tas tā uzspēlēt. Mēs mēģinājām savā starpā runāt angliski, tad mēs vienu brīdi sapratām, ka mēs lohi esam bišķi, nav ko čakrēties. Jā, tas ļoti nedabiski sarāk ārpus kadra to darīt, jā, ar saviem čomiem angļu valodā, kaut kur svešā valodā. Nu, nevajag parunāt, jā, ne, tas jā, nav jā, tas, tur īpaši nezinu, tā kā tev besis piekusis, tur vēl kaut kādu angliski, kaut ko tur boksrēt, nu, komā, ne šodien, jā, nākamreiz. Varbūt nākamreiz, bet turši vien, ka nē. Īstenībā jau nav, nu galvenais jau, lai pašam forši, ko mazbārniem pastāstīt. Tu jau nebrauc tur kaut kādu citu dēļ. Tā būs, ko pastāstīt. Vēl jau kaut ko vajag, proti, šito nepietiek. Nē, nu, protams. Es jau teicu, aicis lūpā ir viss jāmots. Jā, klausies, Daini. Man ir milzīgs prieks vēlreiz, ka tu pie manis ieradies, un es gribētu noteikti vēlreiz kādreiz ar tevi parunāties par kādu vēl kādu piedzīvojumu. Ļoti sarams, tu jau esi arī aktīvs dažādās citās dzīves jomās, tāpat jurisprudences un tamlīdzīgas lietas. Ir jāmauc. Ir jāmauc. Tā kā mums ar tevi būs vēl par ko papļāpāt. Ļoti ceru. Labi, jā. Davai. Paldies. Super vecīt. Paldies. Liels paldies tev, ka ieradies. Čau. Čau.